Ļauj mīļajiem izvēlēties dāvanu no diviem lielākajiem iepirkšanās centriem Latvijā. Ar Akropola dāvanu karti visas vēlmes vienā dāvanā. Akropola Rīga un Akropola Alfa. Vitautas pēc sporto, Vitautas pēc branžo, pēc trakas, trakas palas arī. Vitautas, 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 zini, Vitautas magnīs, tik citur netabūsi, zini. Kādēļ repos? Repos, jo tas ir... Minītiņiem un sausu dzer, atgosti enerģiju. Skaistums klikšķa attālumā. Ienāc Douglas.lv. Tikšanās vieta – Akropola Rīga un Akropola Alfa. Raidījumu atbalsta. Kanādā būs attīstība vairāk priekš hokejista kā tāda. Amerikā nē, tur ir vienkārši nu, tāds šoukejs katru spēli un viss. Un neviens ar tevi nesanāks vai kaut kas neies, neesi gatavs, neesi apmācīts vai neesi psiholoģiski gatavs šo turēt. Nu, nekas nebūs. Tāds šausmīgs stulbums gāja spēļu laikā tur, nu, es esmu redzējis visu, es esmu redzējis ar nūju pa galvu, pārsistu pieru un policija atnāk un savāc. Es esmu redzējis vienkārši, nu, no kā visa komanda baidās un viņš ir pieteikts uz to spēli un nāk un tad viņš saka, evo, atceries mani un es pilnīgi paldies Dievam, ka viņš mani atcerās. Nu, tipa, man neaiztiks, nu, yeah. Bet, nu, šausmas tur tādi. Tur leģendas gāja pa visām. Katrā līgā bija kāds, kurš ir nu, diskvalificēts jau četrās līgās, tad viņš tur ir vēl vienā līgā nav. Mēs jau vecākiem, kad mēs uz olimpiādu braucām, mēs zinām, alu jāņem līdzi. Oļegs aizgāja, kaut kad pēc pusstundas atnāk tur kaste tādi, nu, alus kaste neesmu redzējis tik lielu. Istabs nu, pa vidu ieliek un Znaruks gāja runāt ar vienu otru, ienāk viņš tā. No, normāli jūs atbraukuši, mums skasti alas šitāda, te, tur jau kādas, bet jā, pa vakariem, pēc tam bija tā vieglāk, ja tu kaut kādu tur alu padzeri vairāk, vienu, tad tu vēl, vienu, jā. Oļīgi partners bija Filimonovs, un tas vispār tas NHL spēlēs, nu, viņš nevienu. Viņš cēra katru dienu, vienkārši katru dienu. Baigais tipāšu. Tāstīšu Kerčam Austrijā ausi pāršķeļa ausi, nu tā riktīgi, ja. Un Dokiņš nāk ar to adatu un diegu. Un Kerčs tāds, nu, zin kā, Doks, viņam viss viegli. Nu tā, nu ausi, nu nāc, tad šūšu. Un Kerčs tā, Janič, iģi atsjūda, pazavī, pažalsta doktora. Pa Ervīnu arī var, viņš jauns būdams, vēl, nu, trešais vārdsargs bija čempionāti, ka viņš bija kā trešais vārdsargs, un viņš tur viesnīcā, ne viņš īsti ģerbās uz spēlēm, ne uz treniņiem, nebija treniņi. Tad viņš savā nodarbā kaut kur gāja, staigāja, un ko viņš darīja, neviens to nevarēja saprast. Teiksim, ja būtu blakus apzakta banka vai kaut kas, neviens nezinātu, man aizdomas uz viņu mestos, ka kaut kas ir viņš kaut ko. Nu, ļoti interesants un noslēpumaina personība. Ja. Esiet sveicināti un laipni lūgti sporta sarunu šovā Eiksi. Šodien atkal esam Akropola Rīga un īpašajā Eiksi hokeja epizodē šajā te hokeja pavasarī pašā pasaules hokeja čempionāta priekšvakarā ar mani kopā mans šīs sezonas hokeja Eiksis ierastais Oļegs Sorokins. Oļegs, sveicināts. Sveiki. Un šodien mums īpašais viesis neviens cits kā Latvijas rekordists spēļu skaita ziņā 230 spēles un jā, Rodrigo Laviņš, es teikšu, Rodrigo, nu tev pārsteig, laikam, apsteig, kādam būs baigi sarežģīt, vai ne? Sveicien pirmkārt. Sveiks, jā, sveiks, sveicināt visi.
apsteigt no sašvarēt Ņižvijas, ja viņš atgriezās. Viņam jāatgriežās, jā. 230 tev, Ņižvijam 227, ir, jā. Jā. Es pats, nu, tur, zin kā statistika, var jau būt, ka kaut kas nav ieskaitīts, vai nu, mēs ar Sašu tieši runājām. Viņš saka, man liekas, es trīs spēles nospēlēju, bet neieliku. Tā varētu būt. 12 pasaules čempionāta elites grupā, 3 olimpiskās spēles, tiešām dzīvā leģenda Rodrigo Laviņš vēlreiz. Tātad piesaku, ko šobrīd tavā dzīvē nes hokejs, cik daudz vispār ir sporta dēls spēlē, to mēs visi labi zinām, vai ne? Cik kopumā tavā dzīvē ir sports pēc hokejas karjeras beigām? No, hokejs kā man ir bijis kopš 4 gadu vecuma, tā tagad nekas nav mainījies. Nu, hokejs ir daudz un... Jā, tā aktīvā sportista dzīve ir beigusies, protams, nu, nosacīt. Es arī tagad piedalos Jēkabpils atklātajā čempionātā. Jā, es esmu čempions arī Jēkabpils laikam, vai kā tur pareizi saukt. Tas līmenis priekš manis ir tīri tāds, nu, ka ir jāpatrenējās, lai tur uzspēlētu. Nu, tad arī sporta skolas vadīšana un LSPA studijas un lektora darbs arī saistīts ar hokeju. Nu, principā, tas hokejs tā arī ir. Vairāk hokeja nekā bija, vairāk, kad spēlēja. Vairāk noteikti, jā, un ir interesanti, jā. Par to tēvu lomu, un Oļeks varbūt arī savu, kā saka, viedokli varēs iedot pa vecākiem domzīm bijušiem hokejistiem, kādi viņi ir, vai ne? Jo nu, tu arī daudz kontaktējies noteikti arī gan ar tiem vecākiem, kuriem, gan ar tiem bērnu vecākiem, kuri nav bijuši hokejisti, gan varbūt ar tiem arī, kuri ir. Kā ir tavā gadījumā Mārtina karjeras, teiksim, tā izaugsme? Nu, tu tur arī savus, kā saka, nospiedumus un zīmogus atstājis noteikti, vai ne? Jā, nu droši vien. Arī esmu patrenējis laikam 3 gadus, ja, kopš laikam mūsu 16 vecuma, ja, U15 un U16. Tas bija tas vecums, kad es arī biju viņam treneris. Nu, hokeja spēļu analīze un padomi, protams, tie arī tagad tiek doti, ja, vai citreiz varbūt ir viņi, tie ir par daudz, ja, un nevietā, un ir arī skarbāks vārds kāds pateikts un noteikti, ja, bet nu, arī tas posms ir iziets, un man arī jaunākais dēls, kurš iet citu ceļu, ja, nu, teikšu tā, ka es esmu priecīgs, ka viņš aizgāja to citu ceļu, jo vēlreiz iet tam cauri, ja, no, tas kaut kur nogurdina, tā rutīna arī bišiņi ir par daudz, ja tagad ir tāda cita, sava veida tāds mūzikas virziens, kas man šķiet... Ko viņš spēlē tev otrs? Saksofonu. Saksofonu, jā. Okay. Un klavieres, un patīk, un nu, es arī pats esmu bērnībā spēlējis klavieres, un Oļeks noteikti atcerās. Atceros tev vienīgo dziesmu, ko tu vienmēr spēlēji. No, padalies. Kas tas bija, kā viņš saucās kaut kāds? Stepiski kavalērija. Stepiski kavalērija kaut kāds. Jā. Nu, nē, man arī patika spēlēt, bet mans skolotājs bija ļoti strikts, un viņš man pat iekaustīja, ja. Tā laikā drīkstē, jā. Drīkstē, jā. Tagad tikai pamēģini, jā. Un tad vecāki saprata, nu, pietiks laikam, tiešām vēl sasitīs bērni, jo es slēpos aiz skapi, lai nelaistu viņu iekšā pa durvīm. Viņš zināja, ka es esmu klauvējās. Un tad pārgājis hokeju, ja, jo nu, tur cita mazāk hokejs. Paralēli bija hokejs, jā, bet nu, sapratu, ka nu, jābeidz. Nu, viņš ļoti, ļoti ietekmēja un viņš teica, cik hokejs ir slikts, cik sportistiem ir tur neveselas sirdis un kas tik tur nav. Un ļoti gribēja, lai es klavieres tikai spēlēju, ja? Bet nu, gribējās jau arī daudzīties ārā un spēlēt bumbu un iet uz treniņiem tomēr arī. Mm-hmm. Bet noteikti mūzika, nu, mūzika palīdzēja kaut kur. Es zinu, kā tagad palīdz mācībās man jaunākam bērnam, kopš viņš iestājas mūzikas skolā. Tad tur izmainījās atzīmes un sekmes nu, uzreiz. Mm-hmm. Ļoti, jā, tiešām. Tad tu būtībā tādos savos bērnos šobrīd savus divus talants izdzīvo, vai ne? Viens ir hokejs, otrs ir mūzika. Iedomāt, jā. Iedomāt mūzika vēl.
Nebija tur, ja nekā, ja. Nu, tas stepes kavalerīts, viņš labi. To viņš riktīgi tagad. Mēs būtu mums sintezātors, mēs varētu iedot, vai ne? Nevar, tie, kas bija blakus, tie domāja, protams, ka Laviņš ir talants. Es nezinu, vai tāds bija. Pauls mums nebija blakus, viņš nevarēja novērt. Tā dziesa bija iekalta. Tā bija iekalta. Ļoti labi. Pastāsts par Martinu tiem soļiem taipus okeāna. Es sapratu, ka tur arī šajā, te, kā saka, starpsezonā arī zināmas izmaiņas būs, vai ne? Jā, viņš ir mainījis universitāti, jo iepriekš... Bet kāds vispār notiek? Es arī, nu, tu saka, tagad mainījis universitāti. Viņam bija jau tāda kaut kāds, nezinu, parakstīta dokumenta vai kas ar vienu universitāti. Kā tas notiek? Tā kā viņi piekrīt tam, ka tas spēlētājs tur, nezinu, iet prom, vai viņi jau tā kā... Pārējais kaut kāds tur, kā tas notiek? Nu, izstāstīšu, kā notika. Plāns bija tāds, ka viņš iet St. Cloud State University tagad pēc sezonas, nu, tā kā viss, bet... viņiem sastāvs ir tāds nu, vecāks, ne vecāks. Nu, viņi šogad pat paliek divi spēlētāji uz sesto gadu, kas vēsturē vispār nav bijis tāds. Sesto gadu, jā? Parasti bija četri gadi, tad sākās Covid, tad vēl piektos lika klāt. Nu, tā kā maģistrs, tagad laikam doktorantūra sanāk, kad arī mācīsies un spēlēs. Un tad ar... Tagad esošo treneri, to, kas ir no junioros, viņi, tas St. Cloud treneris sarunāja, ka nu, lai paliek vēl uz gadu junioros, un tad nākošu gadu ies, ar ko nu, ne Martins, neviens nebija priecīgi, un sazinājās ar citu universitāti, un tad tie bija ar mieru. Martinam vajadzēja zvanīt, un lai dekomito viņu no tās iepriekšējās universitātes. Tas process nu, tagad vakar arī noslēdzās, tad viņš ir citā universitātē. Bet tā viņi tā kā nu, labdabīgi viņu palaida? Nu, vai viņi tur nevar neko iebaigi iespaidot? Nē, nu, teorētiski viņi var pateikt, ka nē, jo viņš skaitījās pie viņiem. Ja. Bet nu, viss ir cilvēcīgi, viņi sevi arī apzinās, ka viņi arī bišķi ir čakarējuši to situāciju. Ja, un ir apsolīts, nu, ka viņš iet iekšā. Ja, nu, un, nu, tas ļoti bieži notiek, starp citu. Mm-hmm. Tas tiešām... Tā nav ne pirmā, ne pēdējā reize. Tas vairāk daudziem... tieši tāpēc arī domāts, un lai viņš tiešām spēlētu, ja, jo tur, kur ir tas vecais sastāvs, tur nu, jauniņiem mazāk dod spēlēt. Un šeit, nu tā no, viņi domā, jā, teiksim, ka jaunais puisis, kas pagājuši gadu no, arī no viņa komandas bija iegājis iekšā, šogad 11 spēles tikai nospēlēja mazas spēles laiks un tā tālāk. Nu. Nu, šitā vecumā būtībā tad ir būtiski spēlēt, vai ne? Nevis tur sēdēt un braukt pa čempionu titulu, vai ne? Protams. Mm-hmm. Visos vecumos jau būtu labi visos spēlēt. Visos vecumos. Nu, jā, nē, nu, kaut kur varbūt ir, protams, ka grib, nezinu, jā. Karjeras beigās izcīnīt čempionu titulu. Tā pašam... no Stanley Cup, tu grib, nezinu, Stanley Cup pēdējā sezonā, un tad tur kā veterāns braukā līdz vienkārši. Nu, bet lai spēlētu, tad tev arī ir jāspēlē. Jā, jā. Es domāju, ja viņš spēlēs, tad viņš spēlēs arī vienā vai otrā universitātē. Principā es tā uztveru. Tas ir tikai no viņa atkarīgs un jāprogresē. Pastāst bišķiņ par to konkurenci arī, jo nu, es domāju, ka tā tur arī iespaidīgi. Mums te varbūt vienai daļai liekas, vai ne, ka nu, tā tur mums iespēja zeme, Amerika, vai ne, braucam, daram un vispārējo. Cik viņi vispār tiešām tos jauniņos ņem iekšā? Ko viņi tur ņem un kāda tā konkurence? Nu kā, Amerikā vispār, ja mēs sākam jau pa junior hokeju, lai tiktu universitātē, jā. Ir, es uzskatu, ir divas līgas, OSHL, kas ir tīri spēlētāji, nu, 16 komandas tikai tanī līgā, ja. Tātad tā spēlētāju tas īpatsvars ir ļoti augsts, augsta līmeņa, tur spēlē tie, kas var iet uz universitāti, un tāds ir vairums amerikāņu noteikti, ja. Tātad labākie hokejisti visi spēlēs OSHL-ā, nu, amerikāņi un arī eiropieši, kas grib tikt universitātē. Tad tie, kas netiek tanī, nu, kāda konkurence ir tāda, ka tur jebkurā dienā var pateikt, visi tu esi brīvs, mēs paņemam citu, tur nekādi drafta noteikumi vai kas tu var bez drafta spēlēt, esi tu draftēts vai neesi. Nekas tev netiek garantēts, ja? Nekas, vispār nekas. Tas pats ir arī, kas ir tā Nahals, tas North American Hockey League, tas tur ir principā tas pats, bet tā līga ir plašāka. Viņa skaitās zem OSHL, tur ir 30 40 vai cik tur komandas, jā, tur divīzijas. Mm-hmm. Tātad tanī
protams, ir vieglāk tikt, bet principā tie noteikumi ir tādi paši arī. Tur var jebkurā dienā pateikt, ka tu esi brīvs, tur tas līgums neko nu, nesaka. Nu, un tad, ja ņem Kanādas junior līgu, ja tevi nodraftē, nu, tad tu tur spēlē, tu tai komandai esi piederīgs, ar tevi strādā, un tevi, no tevis atbrīvoties nav tik viegli. Nu, tur ir atkal jau tā kā profesionālais ceļš, tev tur pat maksā nelielu algu, un nu, tad tu jau ej to profesionālo Kas ceļu. Kas ir neliela alga? Nu, cik viņiem tur ir kaut kādi, varbūt, nezinu, 500, cik 500 kaut kādi. Tur viņi dzīvo tur jā, ģimenēs. Un... Ģimenēs viss apmaksāts, bet kaut kāda kabatas nauda, jā, kaut kādi 500 dolāri. Tā tiešām ir tāda simboliska kabatas nauda, jā. Nu, jā, tas divas atšķirīgas, nu, teiksim, Kanādas. Divi atšķirīgi arī virzieni, droši vien, Kanāda un Amerikā tāda. Un, jā, noteikti. Un arī neņem jau tik daudz tos spēlētājs iekšā tajā pašā Kanādas junior līgā, man liekas, tur burtiski tur Dažs spēlētāji nomainās divi un visu, un tu var arī tik nākamajā gadā atstādināts no tās komandas. Mm-hmm. Kas ir interesanti, tagad ir tā British Columbia hockey līga, kur nebija ārzemnieki, no kuras var braukt arī uz universitāti, tā kā tikt uz universitāti. Tur šogad atvēra ārzemnieku tās kvotas, ja, un tas līdzīgi jau būs tā kā USHL un NHL tie līmeņi, kur tu vari spēlēt, bet tu neskaities profesionāls, un tad tu vari nonākt arī universitātē. Mm-hmm. Jā, nu tā. Iedod savu sajūtu arī tiem varbūt, tiešām sajūtu, nevis varbūt padomju, jo tie gadījumi ir atšķirīgi, vai ne? Tur Oļegam dēls tāds ir, mans dēls ir tāds, tev citādāks. Kāpēc taipus okeāna nevis šeit Eiropā? Ja mums skatās noteikti daudzu jauno hokejistu vecāku, tas nav noteikti jāuztur kā padoms, vienkārši kā sajūta. Nē, nu nav jau tā, ka taipus okeānā, es domāju, ka nav tā, ka nu, tie, kas nu, labi, sāksim tā, uz universitāti grib daudzi, tāpēc, ka tas ir tāds turpinājums un labs līmenis un tev izglītība un tu vēl paturpini to un tu vari izlemt varbūt beigt ar hokeju, bet tev ir laba izglītība, tu vari labu amatu darbu atrast, ja. Mm-hmm. Tātad tas ir viens mērķis tāds no Eiropas, ko grib amerikāņi, viņi grib redzēt tevi vismaz gadu Amerikas junior līgā. Mm-hmm. Viņi uztver to, tā kā nē, mēs gribam redzēt, kā tu izskaties šeit, kaut vai tu šeit esi bijis labs, ja, tur izlasē, bet vienalga viņi, ja tu prasīsi, kur spēlēt nākamgad tikai pie mums. Mm-hmm. Un tas ir Tā nav izvēle, tā ir viņu izvēle, principā, ja. Un tie ceļi ir dažādi, nu mēs ar Oļegu to esam daudz un dikti runājuši, ja, un ir virkne spēlētāji, kuram tiešām šeit ir jāpaliek. Viņš nav gatavs, vai viņš varbūt 23 gados tikai spēlēs. Mm-hmm. Un tā ir. Un tur neko tu neizdarīsi. Viņš ģenētiski nav vēl gatavs, fiziski vēl nenobriedis. Paņemsim Balinska piemēru. Viņam 26 gadi. Nu, viņam ir labākā sezona, bet viņam pirms tam bija daudz arī traumas slimoja. Un mm-hmm. viņš arī nebija principā fiziski tik nobriedis, kāds viņš ir tikai tagad 26 gados. Varbūt arī kādi tur nezinu, kanādieši tumšie ir sevišķi, nu viņi 18 gados jau ir tādi, kādi mēs varam būt 24, diemžēl, kas mums ir tāds diezgan liels mīnus, tas ir ģenētiski, tā ir, ja ņemam. Mm-hmm. Mēs nobriestam vēlāk. Arī sāk zirot, katrs gadījums atstās individuāli. Tikai tā. Mm-hmm. Jā, un tas arī jāsaprot tiešām, ka ir, nu, ir bērni vai jaunieši, kas ir gatavi varbūt tās braukt, jā, un arī psiholoģiski, jā, un, protams, viņam jebkurā gadījumā jābūt ir labiem, jā, jo, nu, tu netiks universitātē, tā nebūs, ka tu te neko nedarīs un tur aizbrauks un tev tagad viss no gaisa nokritīs, nu, tā nav, un, es domāju, daudz piemēru tādi ir arī, tikko, man liekas, pēdējais piemērs bija, laikam, Rihards Simanovičs, ja, kas 2003. Gada puiss, nu, viņš palika pēc U18, palika gadu šeit, Latvijā vēl, un nostiprināja sevi fiziski un tā tālāk, un progresēja krietni rītīgi. Un ielec tanī pēdējā vagonā, tieši tā, un nostājai pēc tam vēl vienu gadu tur, un tagad jau viņš ir universitātē, mm-hmm. tiešām tika, un tur plānveidīgi gāju uz to, bet jo tādi daudz. Ar spēlētājiem
nestrādās individuāli, baigi nestrādās Amerikā. Viņiem nav laika un nav interesi. Viņiem ir tas to spēlētāju tik daudz, ko viņi gatavi uz sitienu paņemt, un rezultāts viņiem ir galvenais. Tātad Kanādā būs attīstība vairāk priekš hokejas, tā kā tāda. Amerikā nē, tur ir vienkārši nu, tāds showcase katru spēli un viss. Un neviens ar tevi nesanāks vai kaut kas neies, neesi gatavs, neesi apmācīts vai neesi psiholoģiski gatavs šo turēt. Nu, nekas nebūs. Skaidrs. Tas, ko mums šodien gribas noteikti padarīt, arī tavu karjeru nedaudz pašķetināt, vai ne? Un to mēs šodien darīsim interesantā veidā, varbūt nedaudz neierasti, kā mēs to esam darījuši šeit Eksa ierastajos raidījumos 4. Sezonas laikā, bet uzspēlēsim tādu kā nelielu spēli. Es viņus nosaucu par asociāciju atmiņu spēli. Es saku atslēgas vārdu. Bet, zin, jūs cenšaties atcerēties šī tie atslēgas vārdu sakarā kaut kādas notikumus, jo jums tie notikumi arī bijuši dažādi, vai ne? Un interesanti. Ko tu gribēji teikt, Oļaņa? Es gribēju līdz tam, lai vēl tas priekšsats varbūt tās pa man ar Rodrigo Nu, daudz cilvēku varbūt nezina. Pirmā kārtā mēs esam viena vecuma dzimuši. Esam tieši tāpēc spēlējuši, viņš ir te, Oļeg? Jā, esam spēlējuši vienā komandā no bērnības. Un mēs patiesībā esam Vārnielas Republikas abi divi iedzīvotāji un dzīvojam 100 metrus viens no otra patiesībā. Un tas ir starp sporta pilu un Daugavas stadionu. Tā kā, laikam, nu, klavieres tuvākās bija Rodrigo. Jā, Rodrigo, tas, kā saka, Rodrigo mājās, jā, bija sastāv vidusskola, kur viņš gāja, cik es atceros sākumā ar tām klavierēm, kas ir mūsu mūzika. Novirziena, bet, nu, principā mums, laikam, tā baiga tāda izvēle cita nebija. Nu, tas bija labākā izvēle, ko varēja ar sporta pilu. Man nepaņēma muzikas klasē. Nu, ā, nu nepaņēma, nu, bet, nu, centās tikt. Tad runā par to talantu, ja tu atceries. Nu, es tieši tādu. Bet, nu, nekad nevar zināt, zin, ir jau daudz nepaņemtie un beigās no, viņi nepakoja izvēle. Izšau, jā. Tāpēc es saku, varu viņiem pēc karjeras vajadzēja iet beigās klavieres spēlēt. Nu. Tie atslēgas vārdi arī man tur ir savilgt jums kaut kas kopā. Tā kā es varbūt iesākšu ar pavisam vienkārši paturpinot to tāpus okeāna tēmu. Austrumkrasta hokeja līga. East Coast? Jā. No, ar ko asociējās, Rudžer? Vienu vārdu? Nē, no, vienu vārdu, vienkārši varbūt atmiņas stāsts, spilts kaut kāds notikums. Oļegu, divu vārdu. Ar Oļegu? Nē, pateik, Franks Enzelons. Nu, te vajag tulkojumu. Te vajag tulkojumu. Oļegs iztulkos. Vai, nu, es paturpināšu, bet ļoti, ļoti... Tas ir brālis, jā, Enzelon. Nē, tas bija tēvs. Viņam tēvs Enzelonam, kurš bija Kārlim Zirnim asistents šeit. Aha. Viņam tēvs bija treners, un bija tā, kur Rodrigo jau vienu gadu spēlēja īstkaustā. Viņš spēlēja tur tādā superīgā vietā kā Tallahassee, jā, kur ir gan futbola, amerikāņu futbola komanda universitātē bija laba, gan tur viņam forši, jā, jautrs laiks studentu pilsētu un tā tālāk. Jā, vispār. Un jā, nu, un es atbraucu nākamajā gadā, Rodžers tur man tā kā bišķi palīdzēja vai ko tur, un var sakot, nu, es iekļuvu vienā komandā, bet un man aizmainīja prom. Tu man zvani, jā, tev aizmainīja, viņš man zvana. Prom, un es viņam zvanu, Rodžer, nu, kā tu domā, man tur aizmainīja. Viņš tāds saka, kas tur treners? Viņš saka, man liekas, tur tas Enzelons treners. Viņš saka, viņš tāds man... Viņš man saka Enzelons. Enzelons, viņš tāds. Es tā klusēju, un, nu, es Oļegu spēles stilu zinu, un es to treneru labi zinu. Un rakstur man zinu. Saku, nu, nebūs viegli. Jā, viņš tā iedrošina tevi apēdiņās. Tas bija vienkārši drosnīgi. Pastāstīju, kā tu tur pirmās spēles, cik ilgi tu tur biji? Es tur biju 10 dienas, es jau Eksos stāstu par kazino jau uz Mississippi, bet jā, nu bija tiešām tā, ka es atbraucu, man likās, ka es esmu baigais vecis, man tur visi čaļi, tur tāds, tu malacis, tur vairāk mazā tālāk, man pēc divām spēlēm. Tev pēc pirmās arī punkti, visi, tu zvani man, viss kārtībā, es tā, nu labi, nu. Pagaidīsim. Nu, cik tur? 2, 3? Pagaidi, 3 stēles, man liekas, pagaidi. Vienkārši beidzās viss. Treneris sāka pļaut un tā tālāk. Un es, protams, atcerējos par to, ko Rodrigo teica, un beigās tā dzīve savedo, ka viņam dēls te atbrauc ir. Un es strādā Latvijas izlasē pa U22 treneru. Bet, nu jā, nu, es nezinu, Rodžers bija tas, kurš to uz to East Coast aizbrauc. Tu varbūt pastāst kādu to sākumu vispār stāstu, kā mēs tur tajā laikā braucām. Un tā jau nebija ierasta prakstā laikā. Kā mēs mēs laikam pirmie bijām, kas aizbēgām katrs. Mēs, nu, mēs bijām... Jā, padomu savienību sabruka tikko. Jā, bija Pārdaugava, tad bija tā, nu, Dinamo pēc, tad Pārdaugava tas klubs, jā, kur Ļeskovs bija mūsu
mūsu komandas šefs. Ļeskavs bija Pārdaugavas grupējuma galvenais šefs un arī mūsējais šefs. Bet tie bija tādi, nu, labi laiki. Tanī, mums labu arī algu maksāja priekš tiem laikiem ļoti. Kas bija tajā laikā laba alga? Man liekas, ka $1000 bija. Tas bija kosmos, nu nopietni. Tas bija tieši, prēmijas bija ļoti labi. Es, to ir laikā $1000, tas ir... Nu, lūk, un tad... Bet tāpat visiem gribējās, mēs taču tur... Nu, mēs uz NHL brauksim visi, jā. Tad bija sarunājām ar Skudru, Ciprusu, Čunčukovs laikam. Mēs bijām... un Kupaks. Četri. Kā tur kaut kā... Mēs ar Čunčukovu un tad tie trīs atsevišķi, bet mēs nonācām vienā kaut kādā turnīrā Bostonā. Mēs ar, kā jūs šeit? Kā? Bet kā es kas man palīdzēs, pat neatceros godīgi. Bet mēs slepus to izdarījām un aizlaidājāmies. Un tur Ļeskavs bija ļoti dusmīgs un teica... Atradīšu vismaz vai. Nu jā, tur sākumā bija, bet pēc tam tā... Tas jau pat nebija joks noteikti, nebija, vai ne? Nu, sākumā ļoti dusmīgs bija. Mm-hmm. Mēs tur tā bišķi tā, zin kā, vismaz vai... kas ar ģimenēm mājās notiks tur visi. Nē. Bet nu nē, viņš bija viņš, viss kārtībā tur tanī. Nu lūk, un tā iesākās tas ceļš. Protams, nebija skaidrība, kur mēs esam atbraukuši informācijas nekādas. Spēlējam kaut kādā turnīrā, kur ir ļoti vājš līmenis. Mēs tur izcēlāmies visi. Mums uzreiz bija kaut kāda piedāvājuma. Es atceros, man teica tā, kur tu gribi junioros, universitātē, Vai pro. Es nedomāju, protams, ka pro. Es taču te naudu esmu pelnīt atbraucis. Ja parādi man, kur es spēlēšu. Nu, man rāda NHL, Farmu līgas un ECHL. Rekur. Mm. Un tu būsi tādī Farmu līgās un starp ECHL. Es tā, two steps up or one step up. Es tā, nu, dara, nu, aiziet. Bet, protams, Es biju jaunākais vispār tanī ECHL līgā toreiz, jaunākais, man liekas, visā līgā. Un es sapratu, ka tas nav, nu, man vajadzēja vai uz junioriem, vai uz to universitāti, ko es stipri apšaubīju, vai es tur varētu vispār nonākt tanī universitātē. Es nevienu vārdu angliski nerunāju un vispār. Nu, man tas bija no kāda universitāte, kas tas tāds. Mm-hmm. Nu, lūk, un tas ECHL bija, nu, ar katru gadu viņi, protams, palika labāks, tas hokeja līmenis, bet pirmie gadi bija, ja ir viens piecinieks, kurš var uzspēlēt hokeju, tad pārējie bija tikai kaušļi. Un tādi, nu, man likās, ka, nu, viņiem vai, nu, tu esi tanī komandā, vai, nu, tev cietums tu ir, nu, reāli, nu, tāds šausmīgs stulbums gāja spēļu laikā tur, nu, es esmu redzējis visu, es esmu redzējis ar nūju pa galu, pārsista piera un policija atnāk un savāc. Es esmu redzējis vienkārši, no kā visa komanda baidās un viņš ir pieteikts uz to spēli un nāk, un tad viņš saka, jau, atceries mani, un es pilnīgi, paldies Dievam, ka viņš mani atcerās. Nu, tipa, man neaiztiks, nu, yeah. Bet, nu, šausmas tur tādi, tur leģendas gāja pa visām. Katrā līgā bija kāds, kurš ir nu, diskvalificēts jau četrās līgās, tad viņš tur ir vēl vienā līgā nav, un tad viņi tur ātri vien. Nu, bet tagad tas ir viss aizmirsts. Vēsturi, jā. Mm-hmm. Protams, ECHL tagad ir labs līmenis hokeja ziņā. Nu, agrāk es saku tur klavās. Un... Laižam pie nākamā atslēgas vārda. Roller hokejs. Oh. Tas bija vienu brīdi, kā lai pasaka, mīļākais sporta veids. Pat, jā? Es baigi pavilkos. Es domāju, kāpēc vajag slidas vilku? Un ledu, jā? Jā. Kas tur ir tā garš? Kas tur ir tā garš? Jo... Es nezinu, man šausmīgi patīk. Kaut kādā veidā, laikam, mēs slidojām tīri labi, jā? Un kad tu sāc uzķert, kad tu uz ledus labi slido, tad tu tur... Arī esi diezgan labs tanī līmenī, un tev ar to slidošanu vēl
sanāk būt nu, vēl efektīvākam tanī laikā. Un tagad, plus... protams, es neesmu spēlējis cik 30 gadus laikam, bet tas bija nu, ar to apstāšanos tur tiešām, bija traki. Tur tiešām bija tā meistarība, tur nebija vairs tā kaušanās. Jā, tā, jā tā, tur nevarēja nekauties, nesīst kādu. Tur bija meistarības spēles izpratni un tā tālāk. Un mums, protams, sanāca, bija jau vairāk latviešu iepriekšējā gadā braukuši, un tajā laikā patiesībā tā līga saucās Roller Hockey International. Un bet kas laikā, tas bija? Jūs tur braucat tā kā piepelnīties vienkārši? Tur brauc, tur labi nav. Viņi gribēja uztaisīt vismaz vai tu NHL vasarā. Visās NHL arēnās pilsētas ar lidmašīnām lido. Tur, tas bija tāds bums, ka nu, tiešām attīstīsies, bet nu, neaizgāja. Ja? Un nauda bija labāka pat nekā tur farmu līgās tādās. Un ko es vēl gribu pateikt, bet sākums bija traģisks. Mēs raļīgi, es nekad nebiju slidojis. Un pirmais treniņš. Un mēs mums nekad nebijām slidojis. Mums vienkārši un tagad, nu, es saprotu, ka slīd tās slīdas, bet man saka, nu, apstāties ir jāiemācās. Un pirmais treniņš, mēs nokavējam treniņu, un tas Brubekers ir treneris, tāds arī īpašs treneris. Visa Amerika zina, kas ir Brubekers. Viņš šortos tāds vēders liels bijušais kausles NHL ar nūju bez cimdiem, nu, stāv laukuma vidū šitā. Te. Viņš pats nevar paslidot, viņš nu, sen jau nav slidojis. Un tev jāslido pirmkārt, lai tu viņam neuzskrietu virsū. Un tad es atceros, pirmais parasts vingrinājums atdod piespēles, slido pāri laukumam, uzmet pa vārtiem, stājies stūri. Nu, tas pirmais. Mēs nokavējam, mēs iziem, visi jau kaut ko dara. Nu, tagad, kā mēs iesim atdod piespēli, uzmet pa vārtiem, nu, protams, vienkārši. Labi, ka ir bords. Bords. Kur apstādies? Un visi apstājās. Oļeks piebrauc. Viss labi, man nūja kaut kur tur. Kur tur reāli. Es panikā, es nezinu, ko darīt, kā apstāties. Nu, kamēr tu neesi to piešāvies. Jo tu, nu, tu jau uzņem ātrumu labu, bet tagad ir jāstājās. Un tu saproti, bet es pirmo reizi vispār to neesmu darījis. Jā, mēs reāli neesam bijuši uz roleru slidām. Te, protams, Latvijā kaut kas tur roleroja un bija tur tās, zin, tās uz papēšu, tās nu, bremzītes arī, un kaut kāds tā. Parastās slidas noteikti bija uz četriem ritiņiem, kas ne, bija tās... Nu, nu jā, bet nu, mums, protams, tur mums uzlika tās apakšiņas, es domāju, tāpēc jā. Mēs arī daļai nokavējām uz to treniņu, ka mums tur lika, kamēr tur... Lika jā, apakšu, lika tās, kamēr uzlika. Kamēr lika slidas, es uz parastajām hokeja slidām lika tās apakšu, kamēr uzlika. Jā, mēs tur mēs nositāmies tur vairākas reizes tajā pirmajā treniņā, un, bet, nu, es saku, es bišķi stāstīju to stāstu, ka mums bija foršu vietu, mēs bijām Orlando un tas bija, un treniņi mums vispār notika Daytona Beach, ja, kas bija vienkārši nu, okeāna krastā. Ja, un tas bija tā bija tāda foršā puse, bet tas, kas tur tiešām bija uz tā, nu, ņemsim ledus, ne ledus jau uz tā laukuma, tas bija trakākais. Un mēs īsti neko nevarējām no sevis parādīt, man liekas, pēdējā dienā. Mums beidzot, mēs trīs dienas, man liekas, tur bijām reāli. Jā, no pirmās, nu, traģiski. Nu, vienkārši, tu nemāk apstāties, tu nezini, kā stāties, tu skaties, tu bremzē, un es saku, man bija kādas trīs gadus, man bija zilumi, man bija pat ne zilumi, man bija tāda, nu, tā kā tādas rētas, jo es, nu, zin kā, es atbraucu visu naudu ģimenes iztērējis, man jau bija, nu, jau dviņi, pieci, un šeit iztērēju, un es bremzēju, un es nevaru, man izslīd, mēs katru reizi, es trenēju, nezinu, tur labi, ka potītes neizlauz. Bet, nu, pēc tam, nu, riktīgi bija problēma, ka spēle trešajā tur puslaikā sviedri sāk līt un tad riteņi paliek slidē, un tad bija tur problēma, bet tā nu riktīgi interesants tas pasākums bija. Mhm. Jā, un mums arī tiešām laba statistika mums tā salīdzinot ar tiem kanādiešiem, amerikāņiem savādā. Pēc tam pateikšu, bija taču atlase uz olimpiādu kaut kādā augustā, laikam tieši tanī gadā. Nu, man vajadzēja beigt spēlēt, bija nedēļas pārtraukums, laikam kaut kāds vai divas, un es atlidoju uz Latviju. Un man tagad sākās treniņi ar izlasi. Nu, es viņš nevarēju ar slidām, nevarēju paslidot. Atkal jāpārēj. Ļoti, kā liekas, ka tu nekad neslidojis mūžu. Un tik neinteresanti, maziņš laukums tajā slidē. Es domāju, kāpēc tas... Tur bija tik forši, nu, tas tik labs sporta veids, kāpēc tagad šitien jāpār nedēļa pagāja, kamēr es atpakaļ tiku uz tām slidām. Mm-hmm. Un mēs arī laikam zaudējām Baltkrieviem, laikam, vai kam. Mēs netikām tanī gadā uz, baigi labā izlase, it kā bija, mēs netikām tieši uz to olimpiādi. Labi, laižam tālāk ar kaut ko varbūt nedaudz no hokeja. Laviņu spēka paņēmieni.
Jo no tos es atceros, kad es biju, kā saka, puika, kuram bija kaut kāds, nezinu, 15-16, skatījos pasaules čempionāts, nu, tā bija tava firmas zīme. Man labākās spēles ir, ka man kāds noder pāri. Nu, tā, ne jau uzreiz tagad skriešu kaušos, bet man jā, es nekad neatstāšu. Es arī tāds kaut kāds instinkts, ko es mēģinu jauniešiem iestāstīt. Jūs paskatieties, jūs sēžat uz soliņa, jūs skatāties spēli, un skatāties pretinieks, nu jums, nu, rupi runājot, kāp jūs galvas. Nu, jūs nevarat to ļaut. Tā tad ir kaut kas jādara, jālauž tam, ir jānodara, ir jā... jābūt agresīvam, bet no pareizā laikā, pareizā vietā, ja. Tā tad man arī, ja man kāds noder kaut kur netīri nospēlē, nevis tur labi tur spēku paņēmienu pret manu vai ko, bet reāli kaut kāda netīra spēle pret mani, nu es viņam noteikti. Tu viņu atradīsi, ja? Nu, es viņu atradīšu vienmēr, un tas ir tā būs. Protams, ne jau tur tagad pēc piecām, nē, bet tanī spēlē es noteikti, jā. A kā radās tie tavi leģendārie spēki paņēmieni, kurus tu tur meti? Zini, no kā es mācījos? Ja godīgi, es mācījos no Miranoviča. Viņš 2 gadi jaunāks pa mani bija. Ja, piemēram, es no viņa esmu ņēmis, es neesmu nekad skatījies Ovečkins vai kas tur tagad, kas tur Fetisovs tanī laikā bija, un tagad es spēlēšu, mēģināju. Nē, es mēģināju atrast, kas ir no man līdzīgs kaut kādā veidā. Bija tāds Dinamo Rīgā vēl Kramskojs aizsargs. Viņš ar to pie Tānos bija tie krievi, viņi to mācēja. Man patika, viņi bija man auguma, neliela auguma. Es neskatījos 2-metrīgi aizsargi, kā Hedmans tagad spēlē, es arī mēģināšu. Tu mazos tieri, ja? Nē, es domāju, ka es mēģinu atrast sev līdzīgu spēlētāju, ja, kā viņš. Un man joprojām patīk mazie aizsargi, kas ir agresīvi. Man patīk tādi, kas labi slido, kas ir dusmīgi, agresīvi un aktīvi. Nu, tas man vienmēr ir paticis. Ja? Nu, tāds spēles stils. Mm. Nu, kā radās? Vienreiz sanāca, otrreiz sanāca, un tad, nu, es pateikšu, es varēju noķert tikai uz vienu pusi, principā. Es uz otru pusi nemācēju ķert, varbūt to nezinu, bet uz otru pusi es savādāk kaut ko darīju, bet nav tā, ka es uz abām pusēm. Ko tu uz otru pusi darīji? Nu, nē, nu, teiksim, es ar gurnu nedevu spēku paņēmienu, es varbūt ar plecu. Protams, daudz efektīvāk bija ar labo plecu un gurnu, nu tā. Labi. Tīri. Laikam tas varbūt visiem ir, ja? Es nezinu, vai... Nu, man arī, jā, nu, tā tāpēc, ir, bet nav teiks, šeit jā, traucē, varbūt tiem, kas uz otru pusi spēlē, tiem ir uz otru pusi, varbūt. Nu, jā, droši vien. Mm-hmm. Labi, lēžam tālāk kaut kas akal no hokeja laukumiem. Laviņš kapteins. Jo tu pat esi bijis divos vai trijos pasaules. Es pastāstīšu bišķi sākumā, tad aizsākumus Laviņu kapteini, jo mēs ar Drigo Laviņu sākumā, kā jau mēs minējām, bija vienā komandā, un mēs bijām kaut kādā sastajā maiņā vai kaut kas tamlīdzīgs. Pēdējā. Nu, pēdējā. Būtu septīns, mēs būtu nebija septītā, jā, kā mēs sakām. Jā, tajā laikā mēs tur kā saka, spēlējām, un tad... Satvainojies, Oļek, bet no mūsu maiņas sastās, man liekas, visvairāk arī spēlēja hokeju. Jā, īstenībā, nu tie, kas spēlēja hokeju. Žaltkovskis. Jā, Žaltkovskis, mēs divi. Un Romanovskis. Romanovskis arī bija, jā. Tas gan viņš bija brālis, cits viņš... Nē, tas ir brālis, viņam bija tas starp bišķi, varbūt tās paspēlēja. Bet, nu, mēs, principā, trīs cilvēki, tie bija kaut kādi, nezinu, 9-10 gadi, kad mēs bijām vēl joprojām tajā sastajā maiņā. Un tad pagāja. Nu, Rodrigo viņš kā tāds, viņš diezgan labi slidoja, vismaz tad skaitījās, es pat nezinu, kā es slidoju, es godīgi sakot, neatceros. Skaitījās. Nu, zinu kā, un tad pagāja tā, ka viņš no sestās maiņas pa lielam, man liekas, ka pagāja vasara kaut kā gads, un viņam tā viss sanāca, var sakot, nākamajā gadā viņš bija jau citā līmenī, es varbūt pārkāpus uz 5. vai 4. maiņu, viņš bija jau pirmajā maiņā, un viņš bija arī komandas kapteins. Nu, Rodžers vienmēr ir bijis tāds, ar visiem viņam labas attiecības vienmēr, un tāds gana, varbūt kluss, bet tāpat laikā komunikables, jā, viņš bija atvērts, es teikšu atklāt, arī mēs kaut kur nekad nebija žēl viņam naudas, to es arī varētu pastāstīt. Nu, viņš vienmēr, es nezinu, mēs tur bija tie visādi zivi pīrādziņi, viņš kaut kas, viņš bija tāds, kas varēja tā kā mierīgi iedot tur čomam nemest tev nopirku un tā tālāk. Nu, kaut kā, zin, Krievu laikos bija savādāk tur, nu, varbūt nesaka, bet, nu, Rodžers, viņš vienmēr tāds bija. Un tad, nu, viņš nākamajā gadā, man liekas, pēc tās sastās maiņas, nu, varbūt man tā liekas, bet, nu, viņš jau bija komandas kapteins, un tā bija tā pirmā kapteinība, laikam, kas, jā, jā. Nu, kas bija skaidrs, ka sastajā maiņā tu nevarēji būt kapteins. Kā tas notiekas? Es pastāstīšu to, principā tā arī bija.
jo mums bija tā spēcklase. Jā. Pirms tam nebija spēcklase un man tas hokejs bija, nu, stipri vienaldzīgs. Es vēl atceros, man vienais kauns bija. Es sētā spēlēju kaut kādu tur, ko mēs tur daram, un Oļeks nāk, un viņš pie manis, vēl tas bija pirms tās spēcklases, viņš saka, Rodi, tu neies uz treniņu? Nu, es teicu, ka es it kā slims, es tur ārā. Man tā kā, jo nezināju, ko teikt, nē, uz treniņu. Nu, nē, laikam, es zinu, kā daudzos tur ārā. Oļeks padomāja, jā, tas nav vairs, ne, nu, tur vismaz vai, jā. Bet tad bija treners Vito, viņš mums tur sapulce, tiks tikai labākie uz spēcklasi, visi netiks. Un es man iestājās tāds klikšķis, es sapratu, ka es sastajā maiņā, nu es netikšu uz spēcklasi, viss man hokejs beidzies. Un tas bija tas laiks, kad man iepatikās, ka es saslimu ar hokeju. Viss, man tikai hokejs bija. Cik tev gadu tajā brīdī? Nu tā bija ceturtā, trešā klase, jā. Trešā jā, klase, 10-11 gadi. Un tad, jā, tad bija tas spēcklases jau laiks, un tad es man iet, jā, pa kapteini iecēlu. Es atceros, tas kapteini laiks bija arī, es biju ļoti apzinīgs, jā. Un mums bija daudz, kas uz naudu spēlēja, un tur tos fanķikus, tur, ko nedrīkstēja, treneris bija aizliet. Ko šeit nedrīkstēja? Ko nedrīkstēja, jo viss bija uz naudu, kaut kas tur tāds. Un tais, man vajadzēja tur pieskatīt, un lai nespēlē, un tas tā kā mēģināja tur izķert, kurš tur spēlē, es atceros, tas tāds laiks bija, jā, nu. Par lielo kapteinību ir kaut kāds īpašs arī stāsts tev no izlases laikiem, ko arī tu atceries? Arī tāds varbūt… Jo man jau godīgi atmiņā nav baigi palicis, ka tu būtu bijis kapteins tur. Es esmu izlasē, man liekas, kāds divus čempionātus bijuši. Divus čempionātus atradu, jā. Bet pirmā reizē, nu, es tiešām, nu, man ļoti uztvēru personīgi, ka es esmu kapteins, ka es esmu pa kaut ko atbildīgs, un man tas traucēja spēlēt, ja godīgi. Man saka, ļoti jā. Nepatika, un es atceros, mēs Itāļiem zaudējām, vai ničā nospēlēm. Tas bija, tā man liekas, bija Šveice, un man no kājas riptrāpīja vārtos tiekšana, un es reāli personīgi uztvēru, ka tas ir mans gols, un reāli es esmu vainīgs pie tā, un es atceros, mums sapulces bija. Viņi 2-1 izgāja atceries? Nu, varbūt. Es višķi atceros. Nu, reāli viņi deva piespēli man no slidas vārtos nu, iegāja. Bet tad tu sev vaino pie tā, nu, ka tu… Nu, ir, jā. Man tāds raksturs, kā man vispār, tas nav baigi veselīgi arī spēlēt. Man bija problēmas ar… Nu, nopietni, es saku, labāk ir kaut kā… Ir bijušas problēmas, atceros ar tādu miega problēmām un viss pārējo, zin kā… Jā. Ko tāpēc nozīmē profesionālam sportistam negulēt pa nakti? Tas vispār ir kosmos. Mēs par to esam runājuši. Tas ir vienkārši viss trakākais, kas var būt. Mm. Ja tev velkās tas jau nedēļu, piemēram, tu saproti, ka neesi gulējis, tas ir… Ko tu dari? Svars ir… Neko. Sāc dzert, ne? Miega zāles, esmu vīnu izdzēris, vienkārši gandrīz stāvs aizmirst, tad apgulies gultā un pēc pusstundas tev acis vaļāja. Un tu saproti, ka tu esi miega zāles izdzēris, vīna pudeli un tu vēl neesi aizmirst. Un nākamā dienā spēle ir ar kaut kādiem, nu, kanādiešiem. Un vienos dienā. Un tu saproti, ka nu reāli ir, nu, tad tu šausmas. Kā tu spēlē jūties? Ko tu tur? Da nekā. Vienkārši. Uz kaut kādām enerģijas dzērieniem, tu to pirmo periodu, principā uzmanība tev kaut kad viņa pazūd. Viņa pazūd, pirmo periodu varbūt vēl ir ok, bet otrā periodā kaut kāds mirklis tur jau daudz nevajag, ja tu spēlē. Tu biji būtībā tas, kurš baigi pārdzīvoja, vai ne, kaut kāds zaudējums neveiksmīgs spēles. Tas ir tas bezmiegi iemesls, vai kuri? Jā, prātā nāk viss tāds… Visu laiku domas, ka, nu, domas nevar no viņām tikt vaļā. Labi. Vienīgais labums, ka tajā laikā tie hokeja noteikumi bija bišķi savādāk. Tu tur varēji ieķerties tajā cilvēkā. Un tad tu slīdēt līdzi spēli. Bet vienalga grūti skaidrs, ka tev nāk ar pieredzi kaut kādas lietas. Atceries, mēs jau vecāki bijām, kad mēs uz olimpiādu braucām, mēs alu jāņem līdzi. Oļeks aizgāja kaut kad pēc pusstundas atnāk tur kaste tāda. Nu, alus kasti neesmu redzējis tik lielu istabas, nu, pa vidu ieliek, un Znaruks gāja runāt ar vienu, otru, ienāk viņš tā,
No, normāli jūs atbraukuši, mums skasti alas šitāda te, tur jau kādas, bet jā, pa vakariem, pēc tam bija tā vieglāk, ja tu kaut kādu tur alu padzeri vairāk, vienu, tad tu vēl, vienu, jā. Vienu, divas aliņas izdzert, tas tomēr tā kā nomierināja daudzreiz un tad tā, un droši vien kaut kādā Šveicē, kur nav dārgi maksā. Kā tu viņu ienesi iekšā, tur tak nedrīkst nest, es nesaprotu, kur viņš atnes viņu. Tur taču tās drošības vārti un viss. Nezinu. Kā, nu vēl viens atslēgas vārds, ko man es neslēpšu Oļeks piespēlē. Pērmas molot laiks. Labs laiks, ja godīgi. Jo tur jūs arī, kā saka, daudz droši vien kopā laiks, piedzīvojāt. Pirmkārt jau. Sākums pirmkārt, glori vien. Jai, tas bija vispār, bet jā, atbraucām... Nakts vidū, tur tā lidosta jau, nu kāda var būt lidosta? Nu, dzels kambars ar nesaprotam lidlauku, nu vispār tumsa visur, ja? Lampa, divas lampas deg, tas tie laiki, tad mums šoferis Vovčiks sagaidīja, ja? Nu tā kā no džentelmenu dači, nu tāds, no tās filmas apmēram, aizved mūs uz to viesnīcu, tad mums naudu iedeva uzreiz, Mums nākam, mēs tā kā no rīta pamodāmies, mums bija jāiet, jā, mums bija tā kā uz priekšu, nu bija sarunāts, ka mums, zin kā, nu tu brauc uz Krieviju, tu nezini, cik algu dabūs, un tur bija sarunāts, ka kaut kāds bonus uz priekšu, nu paņēma izvirzīt tur kaut kādu kasti ārā, un tagad iedot tev naudu, nu tādā normālā apjomā. Es skaidro naudu nebija redzējis vairāk pa nekur, nevienā valstī. Mums iedod aploksnēs, nu kaut kādu, man bija kast, kaut 24 mēs, tūkstoši jā, kaut kādu tādi, nu vienkārši, daudz naudu iedod, ka mēs tumbiņā noslēpjam, tur duris knapi taisās iet, bet tas rajons ir tāds, ka tur, nu, nezinu, ja kāds zinātu, nu viņi sagaidītu kaut kur mūs. Nu, es kā tagad atceros, viesnīcas nosaukums bija Glory, tā viesnīca bija vienkārši 9 stāvu nams, nu vienkārši parasti 9 stāvu nams ar dzīvokļu māju. Jā, tagad dzīvokļu māju, tur arī tā kā, nu, tu ieej koridorā un vairāk tie dzīvokļi, un mums tas dzīvoklis ir vienīgais, kas viņam ir šlepers. Nu, vienkārši aiztaisās, un mums iedevs, mēs katrs ar tādu maisiņu, savākt tie rubļi tur lielā apjomā, un mēs ar to maisiņu ejam, un priekšā tagad ir, man liekas, tā ir piekdiena, un mēs bet domājam, ka sestdien, svētdien bankas nestrādā, un kur mēs to naudu liksim? Tas bija, Oļeks, saka, ejam Riku banka, vienkārši pagrabā ar restēm tādā, ejam bankā, es saku, domā, tu tā aizies, iedos naudu, viņa aizskaitīs tev uz Latviju, nu pamēģinamies, tāds, nu tu jocīgs, ieejam lejā, nu tur cilvēki tādi, tur visādi stāv tā, skatās, Oļeks pie lodziņa. Možno mi dengi pirislaķ, možno dengi? Jā, kurā? Esotīt. Latviju. Uzliktu, jā. Un viss tā uz mums. Vienkārši tā kā, nu, mēs tur, nu, nenormāli no divi, ja? Es tā, ejam prom, vienkārši. Viss cilvēki, kas bija uz mums tā. Nu, zini, tur vēl blakus tie valodas maiņas punkti, un tad tur stāv tie daži, nu, tie, kas tā kā to valodu pirms tā maiņas punktu uzpērk un tā tālāk, tie tur stāv kā divi, trīs tādi, zini, tādi, un tad tā banka bija tiešām drausmīga, un tad jā, tad mēs aizbraucām atpakaļ uz to viesnīcu tipa, viesnīcu, jā, uzbraucām augšā, un ko darīsim? Mums bija hokeja somas vēl, nebijām uz treniņu bijuši, tur nebija jau treniņu, tur, un priekšā bija jau tad, man liekas, sestdien, svētdien, hokeja somas, un es atceros, mēs tos naudas maisus palikām sev zem spilven, hokeja somas pielikām priekšā durvīm, ja nu kāds laužās, lai mēs vismaz dzirdām, ka nāk. Iebarikādējušies. Nu, atceries vēl tādī pašā vakarā kaut kādu pulkstenis 10, ko daram, nu tur zvans tāds, trrr, es paceļu. Alo, Rodrigā? Es tā, nu dā, atceries, no Ufas. Tu čo tam piermīģi ielējuši? No citur. Tu ieķi, ka nam Ufu. Это же не команда первым. Es tā klausos, kas, kā viņš te numurs dabūs, nu, kas vienkārši. Es tā, nu, nē, tur kaut kā, nu, mēs te divi tā esam, es taču nezinu, kur braukt. Man likās, es vēl biju kriminālai rasī, tur skatījies, un tur pa Ufu bija viens brīnais. Es domāju, tas tur vēl trakāk ir. Nu, interesanti. Un arī tas hokeja tā dzīve, nu, tur bija... Mēs bijām vienīgie, kas nepīpēja pārtraukumā. Pārtraukumā, jā. Jā, pārtraukumā. Mums bija televizors lielais. Nu, treneri bija vien, Goļikovs, tas vecais krievu, tas hokejs, bet, nu, praktiski treneri nebija. Nu, neko vienu teikumu, liekas, pa visu sezonu izrunāju. Un televizors lielais, un
starp periodiem atnāk, viņi ieslēdz savu seriālu un skatās starp periodiem. Treneris ienāk, ja un Vikuči televizoru izslēdz. Mēs tādi profesionāli no ārzemēm atbraukuši, neko nesaprotam, kas tur notiek. Tā bija superlīga, reāli. Tā bija arī superlīga. Un mēs cīnījāmies tur normāli spēlēm, mēs vēl Kazaņu UFO apspēlējām normāli. Nu, bet īstenībā ja normāli pa pakaļi mēs bijām pēc, tur pēc tam tāpat mēs tur. Lejā, ja? Ai. Baigi. Oļegi šeit... partners bija Filimonovs, un tas vispār tas tāds divmetrīgs NHL spēlējs. Viņš, viņš dzēra katru dienu, vienkārši katru dienu. Baigais tipāšu. Nu, tas bija kaut kas īpašs. Un jā, un, protams, mēs ar Rodrigo gājām uz svaru zāli pēc spēles. A, tur pēc spēles pēc 15 minūtēm neviens nebija. Kā tā svaru zāle? Tur... Labi. Pēc spēles pēc 15 minūtēm neviena jau nebija vairs ģērbt vēl, un mums tur tā tur tantiņa tāda, kas, nu, dežurants viņa. Domāju, ka mēs esam kaut kādi, nezinu, kas mēs esam, viņi nav redzējis vispār, ka mēs vienkārši pietupienas taisam ar stieni, kā viņi nezināja, ka tur stienas ir. Viņi brīnījās ar savu čaju nāk, jūs teju negribat, vienkārši 10. Vakarā, ko jūs te darat? Jā. Es nevaru, mums, kas saka, tas laiks ir ierobežots, man tie atslēgas vārdi, te vēl ir, es nevaru vienu personību, kas saka, leģendu, nu, diemžēl vairs nedzīvo leģendu, Jānis Kvēps, ar droši vien. Kā saka, no jautrības varbūt pārējiem, tā bišķis, kā saka, straujāk. Nu, tur nevar, nu, var Kvēps, tomēr jābūt jautrībai. Jā, jā. Tur... Nu, pirmā es, sajūta, labi, pirmā sajūta. Nu, daudz sajūtas, piemēram, izstāstīšu Kerčam Austrijā ausi pāršķeļ ausi, nu, tā riktīgi, ja. Un Dokiņš nāk ar to adatu un Diegu, un Kerčs tāds, nu, zin kā, Doks, nu, viņam viss viegli, nu, tā, nu, ausi, nu, nāc, tad šūšu, un Kerčs tā, Janič, iģi atsjūda, pazavī, pažalsta doktora, nu, tā, pilnīgi, viņš tā normāli, jā, un tad vēl tieši atkal Kerčam, viņam celī, es arī atceros dur to, nu, kaut kādu precāpu vai ko celī, ja. Un, nu, viņš tādī ārsta kabinetā, viņš sēž, un tas ar Kerčam tā humora izjūta, nu, perfekti, vienkārši, viņš tā. Zin kā, viņi tur savā starpā, tur, nu, kaut ko vārds pa vārdam, un viņš tā to laiž, un viņam tāda pumpa, viņš laiž šeit, un tā pumpa blakus, tā lielāka, un Kerčs atkal. Viņš uz viņu skatos, nu, klausies, nu, tu kaut ko dari vispār, māki, viņš tā normāli, viņš to pumpu atpakaļ, tā šš, un viss, kā ir, tas, zin kā, nu, tas ir tik tā, nu, ideāli. Bet Jānis Dokiņam, tur viņam var, nu, viņam ir grāmata laikam, jā, viņš sarakstīja, bet tur... Tur tiešām ir viņam ļoti laba atmiņa bija. Vienmēr viņš viss, viņš tā kā reāli atceļ, viņam ļoti labu humoru izjūt, un ja tev gribās pacelt garstāvokli, aizējies pie Doku. Oļeg, iebliec to savu atmiņu spilgtāko, ir kaut kas tāds? O, es nezinu, nu, īstenībā, mēs jau esam kaut kad runājuši, ja, pa tām reizēm, kad dakteris visiem pirms spēles, šodien tu iemetīsi, tā viens iemet, nu, es teicu, ka tu iemetīsi. Visas apstaigā pirms spēles. Bet dakteris vienmēr bija, Kvēps bija, nu, teicam tiešām humoru izjūt, un ja tev slikts garstāvoklis aizēja pie Janiča kaut ko parunājies, viņš kaut ko smieklīgi pastāstīs vai pastāstīs kaut ko pa vecajiem laikiem, jo viņš tiešām bija ar to Dinamo komandu visus tos Čihonovu laiks un tā tālāk, un viņam ir tik daudz tie stāsti, nu, dzīvojot gan tajās bāzēs, gan nometnēs, no, un tā tālāk, viņam bija tik daudz stāsti, un tiešām tā atmiņa arī, nu, tiešām perfekta, un man bija liels prieks, ka man ar viņu bija labas tādas attiecības. Es domāju, gan laikam visiem tā bija, es gribēju iedomāties, kam varēja ar Kvēpu nebūt attiecības. Varbūt uz tām beigām jau, ka nāca jaunie, viņš tāds čau palik, viņš redzējis to, zin, tos visus meistari. Bet jaunie, liekas, arī labdabīgi, nebija tā, ka viņi bija labdabīgi? Nē, viss kārti, viņš vienkārši vairāk tā kā tādā nostaļģijā, zin, ka tu redzi, ka pēc tam jau redzi, ka nāk varbūt nemeistarīgi čaļi, no, un tā tālāk, viņš jau tā kā, nu, tu jau dzirdi, ka viņš tur bubina pie bortu, apmēram, bet bija kolosāls cilvēks īstenībā tāda izlasē, man liekas, tas... No, viņš ļoti skarbs bija uz beņķa. Jā, uz beņķa, viņam labāk blakus stāvēt nevajadzēja. Tā kā. Tā viņš tā kā bubināja pie sevis? Ļoti, nē, diezgan ne pie sevis. Jā. Ļoti nebļāv, bet tā kā varēja dzirdēt no aizmugures, kā ko tu šitas dara. Jā. Šitas dara. No skaidrs, vēl vienu grāmatu varam rakstīt, vai ne? Nu, ko noslēdzam vienu atslēgas vārdu, kas varbūt ir atkal ne hokeju, futbols Mežparkā. Jā,
sāpīgs. Sāpīgs. Jā, jā. No, no. Es saprotu, tās ir vasaras, vai ne, lielākoties? Nu, man tā bija viena vasara. Viena vasara? Nē, nu, man bija vairākas vasaras, bet tā, tā, no tā trakā viena vasara, ka man, ka es tur to celi satraumēju. Mm-hmm. Un, laikam, nu, mēs ar basketbolistiem parasti spēlējām to futbolu diezgan aktīvi un katru gadu, ja tā mūsu paudze arī basketbolu, tie mūsu vecums. Jā, jā, tur Bagātskis vai ne, Šneps un Helmans. Jā, jā. Janičs un, un, un tie puiši. Un kas man arī teica, man liekas, Janič Čenoks vai kas toreiz teica, viņš vēl tagad to skaņu atcerās, kā man tas, tās saites aplīs. Un... Janič Čenoks, tu krietni jaunāks. Nu, bet, bet viņi tur, viņi tur tāpat ietrāpīja. Varbūt, ne, viņi, varbūt tur arī... Bija, tur bija Štelmachers, Helmanis, jā, jā, nu, Šneps, nu, nu... Vecvagars, tie, tie laikam. Un, nu, jā, tas, tad, iz, tā izmainījās arī man, es uzskatu, arī hokeja bišķiņas stils, jo es nevarēju paslidot pēc tās traumas, tā kā es slidoju pirms tam viennozīmīgi. Nu, man ierobežotas kustības bija daļ, arī daļ tām uzlikām uz abām kājām. Tur saicis tev, saicis. Jā, nu un ar tiem, kā viņas, ortozes, jā, ar tām ortozēm es uzskatu, ir savādāk slidošana. Un ja tu pamēģini trīs aplis noslido ar vai bez tā liela starpība, jā, nu un tad man vajadzēja kaut kādā veidā, ja es gribēju vispār atgriezties un spēlēt, man vajadzēja domāt un saprast, ka ir jāspēlē savādāk, viennozīmīgi. Nu, es, at, es atceros jā, to gadījumu, un tas, tas vienkārši Rodrigo izsita uz veselu sezonu. Viņš nespēlējies hokeju. Pilnīgi veselu sezonu, un pat nākamo, es, man liekas, vēl pat līdz nu, tā iesāku Rīgā mazliet, bet nebija vēl pilnīgi atjaunojies. Es skrēju blakus kaut kādu, nezinu, 5 metri, un no viņa viņš saņēma piespēles, atceros, tādu kustību uztaisīju, un es ieraudzīju, ka tas cels vienu kājas daļu aizgāja uz vienu pusi, otru uz otru, un viņš tur nokrita, un viss kaut ko nāca klāt, būs labi, un es, es vienkārši klusēju, jo es, es, es sapratu, ka labi nebūs, es neko tādu nebija nekad redzējis. Man likās, ka cels aizgāja uz vienu pusi, un tā kā augststilps uz vienu pusi, apakststilps uz otru, bez mazē, un tur redzēju, un, nu, un tā arī bija. Es atceros, Rodrigo bija, man liekas, līgums ar Spartaku parakstīts par tādu lielu naudu tajā, tajā laikā noteikti, varbūt lielākais līgums uz to brīdi. Jā, jā, toreiz arī viņi zvana, kas no saplēsu, nu, operācija. Ā, jā, nu, kad būs, nu, kaut kad varbūt uz novembri. Uz novembrī zvana. Nu, kā ir? Ā, jā, nu tad labi, varbūt uz play-offiem tur vai kas tur uz sezonas. Jā, centīšos. Un tad viens gads, otrs gads. Trešā gada arī aizbrauc uz Spartaku, bet, nu, uz to atrādīšanos, tur pie Bragina. Atbrauc un, nu, labi, tur, tur atkal cits stāsts. Nestāstīšu tagad. Nu, izstāsts, tās laiks mums ir vēl. Nu, tur atkal tas, tas trenēšanas metodes vecās. Ah, okay, ja, nu, okay. es jau esmu atkopies, tā kā labi trenējies vasarā. Es labā formā esmu, nu, atbraucu to Spartaku. Pirmo dienu, ko mēs atceros, 20 apļa apkārt hallē uz 2 minūtes. 2 minūtes, lai nu, es uzreiz sapratu, ka nu, nebūs. Mana nometa nebūs. Pēc pirmā treniņa, tad pēc skrējiena 20 apļus, pēc tam ledus treniņš, kur ir vēl 30 apļi. Nu, vakarā jau es sapratu, nu, man švaki tur būs. Un tad nākamā dienā un trešā viņš man pasaka, nu, ko tu negatavs brauc? Nu, tur viņš jāgatavojās vasarā. Es sakravāju mantas un aizbraucu mājās. Tad, nu, es sapratu, ka nu, es neiešu. Nu, jāiet gatavoties. Nu. Bet vispār bija, nu, bija grūti, ne tā, ka mēs jau tomēr pēc tam, kad arī Rodrigo un es, ka mēs sākam spēlēt Eiropā, ka tu principā zini, ka tu esi nu, pats sev noteicējis, ja tu pats gatavojies, pats jau savu organismu esi izpētījis un tā tālāk, un tad tiek uz to Krieviju, kur ir nu, vienkārši vecās metodes, kur tu apzinies, ka nu, lielāko daļu laika tie čaļi izdzīvo tāpēc, ka viņi sačko īstenībā, ja viņi nedara to, ko, nu, nedara pilnā apjomā nekad tās lietas un tur tiek tu tiec, nu, vienkārši tur tik daudz cilvēku pamazām, ja tur kaut kā acījājās kaut kas, ja, un beigās tu saproti, ka nu, tas ir tas citā vietā, atkal es atbraucu no Eiropas hokeja, tu atbrauc turien un tevi nesaprot vienkārši.
tev liekas, ka nu, tur vienkārši ir, jā, tur ir jāpiespiež cilvēki, jādzen ārā viņa un tā tālāk. Galvenais, tur viss ir vienādi, vai ne? Tu tur neinteresē, dara, vai tu trenējies, vai tu kādā spēlētu hokeju. Visu dara, lai sliktāk spēlē. Nu, visu tur kā galvenais raksturu visu laiku apliecināt. Nu, kaut ko trenē. Labi. Lai noslēgtu, mēs tādas pozitīvākas notas raidījām pirmo daļu. Vien pavisam īsu video paskatīsimies uz ekrāniem. Mums vēlēs parādīs režisors vēsturiskais Rīgas Dinamo mačs, kur Laurs Dārziņš gūst vārds. Un tad tur tas seko tāds diezgan neveikls tās gola svinības. Rodži, tu vari varbūt pastāstīt, kas tur noteikti, kā izdodas kaut ko tādu izpildīt. Un te mēs redzam, jā, Laurs un slidos tu litās, un kas tur noteikti tālāk? Nu, tā kā seko leciens, jā? Kas tas ir tāds? Kā šito var dabūt gatavu? Nu, godīgi. Jā, godīgi. Nē, nu, ir futbolā tāds. Īstenībā ir. Bet, nu, tas nav iespējams aizlikt garām. Nē, nu, nav. Bet, nu, bet, tas ir, bet tu to izdari. Nu, bet, nu, izskatās jau labi, bet ne jau es saproti? Es jau, tas ir normāli uzspēlēts, bet nu... Tā nav montāža? Nē, nu, es saku, ja godīgi, ir futbolā, mēs vēl skatījāmies. Nu, tas skaidrs, ka nu, tu nevari nemaz gribot aizlikt. Es viņam arī uzliktu kaklā, viņam jau droši vien kaut kas arī tur skriemeļu bišķi aiziet. Es domāju, gan kaiziet. Ja šitā te kādam uzliktu virsū, nu. Kaut bija labi laiki, ne, Dinamo šitie te. Nu šitie bija, jā. Skaries vēlreiz, jau liek. Jā, jā, ne. Ne, skaies. Nu skaies, ja es kaklā ieliktu, kas Laurim? Izlasīt, jā. Es domāju, Lauris neredzēja, ka es tur esmu. Labi, es domāju, ka tad... Ja es gols nāca, es pilnīgi, man bija tāda... Vai kaut, nu es jūtu, ka būs gols, starp citu. Jā. Nu tā man tāda baigi, tāda ļoti, ļoti sajūta, ka mēs uzvarēsim. Viņš jau bija gatavs. Jā, jā, es to biju jau iestudējis, ja mēs uzvarēsim. Šito tu zināk, ka tu jā. Un, nu laikam... kā, es arī biju uz laukumu, saprot, tāpēc. Tā jau es neskrietu no tās Nu protams, ka tu skaidrs. Bet veiksmīgi arī viss tas ir. Tepat laikam pat neprasās ne asociācija, ne īpašs stāsts, ne kaut kas te vienkārši gribējās, kā saka, atgādināt, ka kaut kas tāds ir bijis. Nu ko, kolēģi, pirmajā raidījuma daļai, kas ir ievilkusies diezgan gari, mēs šobrīd liekam punktiņu. Es jums piedāvāju aizdoties uz Oliris sporta bāru, iedzersim varbūt kādu kafiju, pastīsimies, ko mums Oliris sporta bārs ir sarūpējis šodien varbūt nelielām uzkodām. Un pēc tam pavisam īsi vēl iestīsimies, kas tad mūs sagaida šajā hokeja pavasarī, runājot par aktuālo Latvijas hokeja izlasi, par pasaules čempionātu Rīgā un tamlīdzīgi. Tā ka dodamies mazā reklāmas pauzītē, pēc brīža mēs esam okay. Atpakaļ. Ļauj mīļajiem izvēlēties dāvanu no diviem lielākajiem iepirkšanās centriem Latvijā. Ar Akropoli dāvanu karti visas vēlmes vienā dāvanā. Akropoli Rīga un Akropoli Alfa. Vitautas pēc sporto, Vitautas pēc branžo, pēc trakas palas arī. Vitautas. Zini, Vitautas magnīs tik cik tur netabūsi, zini. Kādēļ repos? Repos? Jo tas ir... Minītiņiem un sausu dzer. Atgūsti enerģiju. Skaistums klikšķa attālumā. Ienāc Douglas.lv. Tikšanās vieta. Akropoli Rīga. Un Akropoli Alfa. Raidījumu atbalsta. Reklāmas pauzītē esam iegriežies lielākajā sporta bārā no Latvijā Oliris, kur hokejs, es domāju, tuvākās nedēļas tiešām būs cieņā NTI ekrāni. Nu, es domāju, ka jums nav lieki jāstāst, vai Oļeks ir bijis vai ne daudz un dikti Olirisā. Super, super, fantastiska vieta īstenībā skatīties sportu, man liekas, par labākā vieta. Tieši tā. Rodrigo, ir iespēja? Es biju, arī bija norē. Tā kā es domāju, ka šeit tiešām
nedaudz vēlāk pastāstīšu par galdiņu rezervācijām vispārējā, bet tas, ko mēs izdarām reklāmas pauzītē, nedaudz atvelkot elpu un nedaudz varbūt restartējoties otrajai mūsu raidījuma daļai. Uzspēlējam maz prognožu spēlī, ko sakat? Man ir sagatavot 6 jautājumi jums katram. Prognozes vienmēr ir labi, ja vēl trāk. Bet tev prognozēt es negribu. Pavisam vienkārši pirmais jautājums. Cik vārds Latvijas izlase gūs apakšgrupas spēlēs? 7 spēles, cik vārds Latvijas izlase gūs? Nu, skatoties uz to, kā mēs esam spēlējuši šīs pārbaudes spēles, gribētos cerēt, ka mēs gūsim daudz, bet nu, es paņemšu tomēr to, ka nu, zinot, kā nu, mums nav jau vairs tās lielās izlases. Man ir pareizi atbild arī, jā. Pareizi, jā. Es teikšu 15. 15? Labi. Tad tu tā diezgan piesardzīgi. Jā, piesardzīgi. Divi un vēl astīti, jā, vidē spēlē. Labi, Rodrigo, tu būsi optimists lielāks vai nē? Nē, nu, es piekritīšu arī draudzības spēlēs tiešām. Bija spēles, ka bija arī vārti, nu. Tad vajadzētu būt būsim, vairāk. Jā, būs 17. Skatīties. Nu, labi, es teikšu, varbūt, no... 30. 13. 13. Labi. 15, 13 skatīsimies, kā būs patiesībā. Nē, tā ir vispār maz, nē, jāpēc es pats pats to... Spēles? Nu, maz, maz, jā. Īstumā, tu pa maz iedēli. 7 spēles? Nē, atvainojas. Tad, nē, 7 spēles, tad ir tādu vairāk nošķiet. Kā, es iedēlu baigi. Tas ir... Nē. Tas nav pat... Es zinu, bet es izdomāju tā vienkārši. Ļoti labi. Es izdomāju pret sev. Padomāju, ka tik daudz spēles ir. 7 spēles, klausies. Nu, tas nav tagad tavā laikā, ka reiz 3 galē, vai ne? Reiz 3 rūdži vidē. Nu, pat no vismaz tas būtu diezgan labi, no? Pareizi. No, tev ir 20, tas saka, ja par... No. No, labi. Nu, es jau tev vēl uz to 30. Nu, es teikšu 20. Divus. O, tas ir optimisms, ļoti labi. 13. Kurš kļūst par rezultīvāko Latvijas izlases spēlētāju? Te ir tāds dziļdomīgi Balinskis. O? Labi. Vairāk. Otreiz nevar teikt to pašu uzvārdu saukt, jāsauc kāds cits, jā. Nē, nu varu piebiedroties, bet zinu. Labi, es... Tev jādod uzbrucēnaču, ne? No... Tev jādod ar šiem savu vārdu, brālim, ne? No, varam. Nē, es tev negribu iespēdot, jo jums jau principi... Kāpēc, bet Balcers arī ir, ja? Protams. Ir. Nē, nu labi, es palieku pie Balinska, nē, es palieku pie Balinska. Tā. Gan man ļoti gribētos, lai Daugavi... Lielāks mēsters, lielāka pauze. Man ļoti gribētos, lai Daugavi viņš ir īstenībā, ja man ļoti vienmēr patīc Kaspars, bet no, es iedotu Balinska. Pārbaudu spēlēs viņu, tas ir tā loma vairākumā, tur ir iespēja. Jā. Nu, iedosim labi. Iedosim, ka pieminēja Daugaviņu, jā. Tātad es arī nedrīkst vairs pieminēt spēles noteikumu, jā. Ne, vēl daudz viņu izņem, ok? Tev ir Balins, es ņem daudz. Labi, es, nu, iedosim, nu, lai ir ābols. Labi. Cik punktus izlase iekrās pirmajās trijās spēlēs? Es jums saku uzreiz, ko mēs spēlējam Kanādas, Slovākija, Čehija. Nopietni pretinieki pirmajās trijās spēlēs Latvijas izlasē. Cik punktiņas dabūs? Vinnēsim. Cik ir punktu? 3, jā. Kanādu vinnēs, ja viņš ar veikinu, jā? Tad bija 2 punkti vai 3 pa spēle? Ko tu ir 3? 3. 3 ir. Tātad 3 jau ir. Cik 3 spēlēs? Pirmās. Jā, pirmajās. Kanāda, kas vēl bija? Kanāda, Slovākija, Čehija. Es saku 4 punkti. Opa, labi. Oļek. Man patīk. Es saku 1. 1? Jā. Nu, lai būtu, tā kā, zin kā, viņš optimistisks, es neoptimistiskāk. Es pieļauju, Slovāks nevinnēs Kanādu. Kanādu atkal varētu piemanīt, jā, un ar Čehiem vienu punktu teņemt. Labs apreitīts. Kurš no vārdsargiem sāks spēli pret Kanādu? Pirmais mačs, vārdsargi, tur tā intriga diezgan liela ir. Nu, jau saka, tu pirmais, lai tad ne... Ir gudis Šilos arī būs. Jā. Ivars. Ivars sāks pēc tam. Arči Šilos. Šilos. Jā. Ok, pamatot? Zipnu. Tāpēc, ka viņš tur spēlē tajā galā, man liekas, viņam tas būs tā kā... Viņš pierastāks, man tā liekas. Gudis arī spēlēs pret Kanādu labi.
Gudis ir spēlējis pret Kanādu tieši labi, un, jā, tāpēc es drīzāk teiktu vai no Gudis vai no Šila, jā, bet nu, nezinu. Es sliecos to, ka tomēr Šilos un puse arī tagad droši vien tajā Latvijas laikā iegājis jau līdz tajā spēlē. Labi. Piektais jautājums pavisam vienkārši pēdējā spēle Latvijā ar Šveici. Vai šajā spēlē izšķirsies Latvijas izlases liktenis tikt vai netikt ceturtajā finālā? Seši spēles aiz muguras, spēlējam ar Šveici. Vai jau būs skaidrs, ka tiekam vai netiekam, vai šī būs izšķirošā spēle jūsuprāt? Es domāju, ka nebūs izšķiroši. Būsim tikuši jau? Vai nebūs? Būs vien. Nu, gan, es nezinu, bet... Nebūs izšķiroši? Nebūs izšķiroši. Labi. Nu, es domāju, ka mums aizies divas punktas. Tu pat tik daudz zini jau. Tas ir gaišreids, īsts hokeja gaišreids. Tomēr hokeja eksperts ir pieredze. Cik tev hokeja eksperta pieredze ir? Nezinu, ka tas nekādā. Kad sākās? Nu, viņš īstībā, es nevajag. Sestajā gadā es pirmo reizi komentēju, tā kā biju klāt, tā kā nu jau. 17 gadi jau, vēl. Es tikai tas esmu. Nu, ko, un pēdējais jautājums pavisam vienkārši un loģisks no skatītājiem. Vai Harijs Vītoliņš vēl Jāņos ir Latvijas izlases galvenais treneris? Es gribu novēlēt labu, tāpēc es teikšu, ka ja mēs tiekam astotniekā, tad jā, un es ļoti gribētu, lai mēs tiekam astotniekā, tāpēc es saku, ka mums vajadzēs divas punktus un pret Šveici, un es ceru, ka mēs mums dabūs. Un es domāju, ka līdz ar to arī būs, jā. Labi. Un droši vien, tad līdz Šveicē jau izšķirsies, ka mēs būsim tikuši, un tad tas turnīrs iesāksies ar tādu pozitīvu notis, no, un tad droši vien, ka būs treners vēl Jāņos, varēs svinēt. Daudz nopietnāk. Jā. Nu ko, kungi, es domāju, ka tās prognozes ir izteiktas, to, kā jums būs gājis, mēs droši vien savilksim kopā un kaut kur ekstra sociālajās tīklās pavēstīsim jau pēc čempionāta beigām. Ap Jāņiem būs jāpavēsti, jo to pēdējo jautājumu mums tas būs skaidrs tikai pēc Jāņiem. Bet es visus aicinu 12. maijā vērot Latvijas-Kanādas spēli kopā ar draugiem un citiem līdzekļiem šeit, Oliris sporta bāra Akropolē, otrais stāvs. Plašas telpas tiešām būs pietiks vietas visiem, bet pirms tam lieliski iespēja tikt pie balvām, jaunām zināšanām un lieliski laika pavadīšanas. Būs cietie rieksti. Mēs uzspēlējām prognožu spēli, bet Oliris šeit sadarbībā ar cietiem riekstiem taisa erudīcijas spēli hokeja līdzekļiem. Un tāpat jāpavēst, es jau solīju par galdiņu rezervācijām, galdiņus rezervējot laicīgi, jo uz hokeju tiešām droši vien, kad gribētāji būs vairāk nekā te pieteiktās vietiņas, vai ne? Bet tātad 2-8, 6-7, 8-8-8-8 rezervējam galdiņus saulaicīgi nākam skatīties hokeju, iedzenam varbūt kādu atpastu. Šo lietu varētu rezervēt to arī krēsus. Nu, kas zikā kaut kur tuvāk. Vienkārši krēslu rezervācija arī, nu, ir nav. Varbūt ar savu vietu, kaut kāds savs krēsls. Papildus sēdvietas, jā. Skaties, ka tā ir. Iesēst vaļīgi, nu. Mēs Oļēk numaru nosaukšu. Nu, ko, kungi, es domāju, ka prognozes ir izteiktas un par Oliris arī esam visu pavēstījuši tā, ka ieturamies vēl vai ne, kā jau kaut kā mums pienāks. Alus nav, vai ne? Bet alu mēs pēc tam bārā pēc raidījuma dabūsim noteikti. Grauzdiņi gan ir. Vai ne? Ko mums vēl Oliris ir? Šodien mēs no Oliris paliekam, jā. šodien paliekam te. Un jā, tiekamies pēc brīža jau raidījuma otrajā daļā. Oliris sporta bārā paviesojāmies, nedaudz arī paprognozējam jūs skatītājs. Es noteikti aicinu piedalīties Maksimis prognožu spēlē, kas atrodam sportscenas komportālā. Lielākā prognožu spēle par pasaules hokeja čempionātu. Visas spēles prognozējam rezultātus beigās dāvankartītas arī no Maksimis. Bet, kungi, pirms mēs iestartējam aktuālo sporta sadaļu, teiksim tā, aktuālo pasaules čempionātu sadaļu, kolorītākie hokejisti. Mums ir tāds neliela sadarība ar Tikurilu. Mēs šajā te pavasarī nosakam kolorītāko, nu tā kā krāsaināko Latvijas hokejistu. Skatītāji vēlāk balsos. Kas ir jūsu kandidāti? Tie var būt jūsu, kā saka, cīņu biedri, tie var būt jaunie, tagadējie, vecie. Nu, brīva izvēle. Pirmā atkal sajūta, atkal par asociācijām. Kolorītākais Latvijas hokejists, kurš tas ir? Nu, man liekas, ka pirmām kārtām jāsaka,
tas viss, kas notiek, kā saka, ģērbtuvēs un tās jautrības un viss, un tai humora izjūtē visiem ir jābūt labai. Un, visiem jābūt kolorītiem. Viņiem visiem jābūt tādiem, kas saprot. Un skaidrs, ka tas kolorītisms arī ir redzēts caur dažādām paaudzēm. Mēs esam tikuši spēlējuši kopā ar Znaroku, ja, un tur bija arī kolorītisms kārtīgs. Ja, un tur arī tāpat laikā tur gan tāds paņķiļējavs. Ja, tur dažreiz ir tā, ka tu varbūt tās, zin kā, viens cilvēks ir, viņu, tu no viņa divas nedēļas neko nedzird, un tad iznāk tāds kolorītisms ārā uz vienu brīdi, ka tu atceries to varbūt ilgāk nekā kaut ko citu. Bet, nu, es laikam teikšu tagad, ja, lai tā, ja mēs skatāmies to tādu jaunāku paaudzi, tad arī, kas arī tagad nav jaunā paaudze vairāk. Nu, ka Kaspars Daugaviņš droši vien arī ir tāds spēlētājs, kas spēj gan savilkt ap sevi ar humoru, gan arī hokeja laukumā labi darbojas. Labi, Rodrigo, tavu versiju. Nu, es piekritīšu Oļegam, pa paaudzēm ņemsim, bet es nezinu, man ienāca prātā, es nosaukšu trīs vārdsargus. Andrejs Zinkovs, tad Ernests Muštukovs Ervīns, Ervīns. Ervīns Muštukovs, sorry. Atvaino Ervīnu, tad viņš var atcerēties. Un Mārtiņš Raitums, ja? Nu, arī nezinu, kāpēc man, bet nu, viņi ļoti katrs savādāks un katrs ar savu personības iespaidīgas, es domāju. Nu, pirmo minēšu, Oļegs, protams, pazīst, bet es nezinu, vai tu atceries, zini, tu vārdsargu? Protams. Zinko, protams, zini. Ja. Tad nu, viņš arī unikāls vārdsargs, gan unikāls Nu, cik viņš pīpēja, tā, man liekas, neviens pasaulē labākais pīpmans nevar izpīpēt, tik, cik viņš var izpīpēt, un pirms spēles un pēc spēles, kuram oficiāli ir atļauts pīpēt, cik grib un kur grib, un izlasē spēles. Jā, viņam bija atļauts, tu galvenais stāvāks. Tu galvenais, jo viņam tas stresa līmenis bija tik liels pirms spēlēm, nu, vārdsargam parasti, nu, ja tagad skatās, kurš ir perspektīvāks, tad to stresa līmenis skatās, bet viņš bija viss stresainākais cilvēks pasaulē, un viņš bija vārdsargs, nu. Un tad es atceros vēl treneris, mūsējais treneris bez Kašnaus nelaiķis, ja, arī viņš vienmēr to Zinkovu, nu, viņš bija pirmais vārdsargs Pārdaugavā, un tad viņš uz viņu pastījās, nu, skaidrs, nu, nav gatavs, jo viņš ir iestājies tik dziļi vārtos, ka štanga ir šeit, parasti viņš mums rādīja, ja štanga ir, nu, te kaut kur, nu, tā kā vajag, bet ja štanga ir šeit, nu, tad ir ļoti, ļoti nav gatavs, nav gatavs. Nu, vai atkal varbūt ir viņa tanī izpratnē, jā. Labi. Un tāpat laikā viņš bija tāds ļoti kluss. Viņš bija tāds ļoti kluss, nekad nekur neliec ārā un tu tā dažreiz nepamani, un tad es atceros vienreiz mēs bijām arī izbraukumā un zin kā ir tās getras hokeja, ja, un viņš tik kluss, viņš aizmirst paņemt dvieli, un viņš neko, nu tā kā, viņš nevienam neko nepasaka, nu varētu padalīties, čer, zin kā pierast tā tālāk. Un tu ieej dušā un skaties, viņš tur gan izai pirmais ieskrais, nu lai uzreiz pirmais tiktu ārā un uzpīpēt, un tā tālāk. Viņš ātri dušā izskrēts, viņš tīrās ar to zeķi tur. Viņam saka, ko tu dari, zini? Viņš tāds, ai, nu viņa gandrīz jauna ir. Tā. Nu, tas ir kolorīts, vai ne? Tas ir kolorīts. Tā kā viņam izsprāks kaut kas tāds, un tu uz visu mūžu atceries kaut kādas tādas lietas. Bet, nu, skaidrs, ka bija spēlētāji, saka, Paņķiļējavs, Čuģīnavs tajā laikā, un viņi var izspļaut vienu to frāzi, un kaut kur, ja Paņķiļējavs tur, nezinu, sēž uz riteņu, tinās ar tām plēvēm, lai nomestu svaru, jā, ar to pārtīgs plēvi. Tu atnāc uz treniņu, viņš minās, jā, ej prom, viņš jau atkal turpina mīties, un tev, nu, tu esi apzinies, ka viņš neko nav darījis kādu mēnesi, un tagad viņš te ir atbraucis, lai tiktu izlasēt labā formā un tā tālāk, un, nu, gatavojās. Tā kā ir tiešām bijis interesanti patiesībā. Pa Ervīnu arī var, viņš jauns būdams, vēl, nu, trešais vārdsargs bija čempionāti, ka viņš bija kā trešais vārdsargs, un viņš tur viesnīcā, ne viņš īsti ģerbās uz spēlēm, ne uz treniņiem, nebija treniņi. Tad viņš savā nodabā kaut kur gāja, staigāja, un ko viņš darīja, neviens to nevarēja saprast. Teiksim, ja būtu blakus apzakta banka vai kaut kas, neviens nezinātu, man aizdomas uz viņu mestos, ka kaut kas ir viņš kaut ko. Nu, ļoti interesants un
noslēpumaina personība, ja. Īsāk sakot, kolorīti Latvijas hokejā tiešām pietiek un noteikti skatīt arī var pasakot portālam sportscenas, ko mums būs balsojums. Mēs šajā te pavasarī noteiksim kolorītāko, šobrīd mēs izvirzam kandidātus un balsojums jau pasaules hokeja čempionāta laikā. Kungi par aktuālo. Pavisam īsti tādas jūsu, un vienkārši došiem atkal sajūtas, priekšnojautas. Kas mūs sagaida šajā te hokeja pavasarī, hokeja trakumā, kā to mēs dēvējam katru gadu nu jau mājā? Nu, protams, mēs pirmām kārtām gribētos, lai viss kopumā tas čempionāts tomēr noritētu mūsu pilsētā, mūsu valstī ar sajūtu, ka mums ir čempionāts. Jā, Šobrīd jūtu pāris dienas līdz čempionāta sākumam. Jūtu pilsētā, ka būs čempionāts? Nezinu, vairāk tās remonta vietas mums ir nekādās. Sastrēgumi, jā. Tie ir trāk, bet nu, patiesībā gribētos cerēt, ka jā, gribētos cerēt. Nu, es zinu, ka rīt jau sāk riktīgi iebraukt komandas vairākas, ja tur ir pa 5 komandas, man liekas, ir 6. Rādījums, ka gaisā komandas jau ir iebraukušas. O, jā, es atvienos, jā. Tieši tā, komandas ir iebraukušas un parādās tie autobusi pilsētās un droši vien policijas eskorti, kas mēģinās palīdzēt bez korķiem aizbraukt līdz halei. Tā kā, man liekas, tā sajūta būs vēl labāka un plus ieradīsies fani. Sastrēgumu vēl lielāku, ja ieradušu. Sastrēgumu vēl lielāku. Sastrēgumu lielāku varbūt, jā, bet nu, ierodas. Lai gan viņiem tur no arēnas uz Daugavas Lecas halei, tur nav daudz. Jā, nav tik traku un tepat laikā tiešām, nu, fani būs, jā, dažādas. Vētrīgi dzīvos, jā. Es domāju, jā, viss dzīvos, tur, es domāju, tad mēs vairāk to visu sajūtīsim. Tagad pagaidām laikam tikai tie reklāmas plakāti un tādas gaidas tajos mūsu portālos, kas ir Latvijas portālos. Priekšnojauts, Rodrigo, tavs par šo čempionātu, šo pavasaru redzot mūsu izlases sastāvu, to, kā ir aizdīts pārbaudes spēles, ir gan zaudējumi, gan uzvaras tās pārbaudes spēles. Vienu tur uztver nopietni, citi nē. Nu, es no visām spēlēm laikam esmu redzējis pusotru ar Šveici. Nu, es ar Angļiem laikam nevarēju redzēt, ar Dāņiem. Nu, es arī neredzēju. Nu, tur nevarēju ar Dāņiem īsti redzēt. Mēs tur kādu pārāvumu bija. Un tad... Ļoti, zin, es parasti saku tā, man vajag vismaz redzēt pirmo dienu, kā nospēlē komandas, kā, pēc tā es varu pateikt, kurš kā nu tā, vismaz vienu spēli puslīdz redzēt kaut ko, lai saprastu, jo es nelasu sastāvus un baigi tur neesmu iekšā, nu kurš tad tur brauc un netais statistiku. Es zinu Latvijas izlase sastāvu, par ko es tur varu piekristu daudzām lietām varu nepiekrist, bet tā jau... Kam tu nepiekrīti? Iedod kaut kādu nē, savu? Nu pāris, piekrist vai ko es uzskatu, ir spēlētāji, kā piemēram Gļebs Prohorenkovs, Kristaps Krastiņš, piemēram Krastiņš, ja, kur ir sen sezonu bija beiguši, ja, un viņi nu, netiek izskatīti kā kandidāti. Nu, ja Gļebs bija pat kā HL-ā uzspēlējis un tīri veiksmīgi un labi, ja, un tagad viņam ir ļoti laba universitātē sezona priekš pirmā gada. Nu, es domāju, ka ir jāpasako līdzi, kā spēlē arī. Vienkārši spēles jāpaskatās. Nu, un tādas lietas. Es domāju, ir vēl kāda. Nu. Mm-hmm. Kas ir, Oļek, tie lielākie jautājumi par sastāvu, ja mēs skatāmies tur, kas ir tādi varbūt vājie posmi, stiprās lietas? Mikstu Mānaus arī, es domāju, arī saku, jā, es viņu gribētu redzēt sastāvā noteikti. Mm-hmm. Jā, nu, protams, prieks par to, ka Harijs pieturējās pie Ločmeļa un Ločmeļas brauc, jā, nebija tā, ka nu, šito pēdējā dienā noņems vai ko, nu, vai viņš, noteikti tas ir labi priekš viņa, cerams, ka viņš tiešām būs gatavs šajā spēlē, jo skaidrs, ka ir lietas, kas viņam pietrūks, bet nu, tāpat laikā gan tā viņa slidošana, gan spēles izpratne, teiksim, jau ir tādā līmenī, ka viņš var saspēlēt. Tur ir bišu avans arī savā ziņā, jā? Ir avans? Nu, avans, nu, zin kā, avansam, ja mēs tā ņemam, nu, jauniem visiem ir avans runājam, savā ziņā. Mēs runājam, nu kam baigais varbūt avans nemaz nav tā, ka tas ko Rodrigo saka, nu ir Gļebs Prohorenkovs, ir Kristaps Krastiņš, ir spēlētāji, kas tajā Ziemeļamerikā, kas ir 2001. Gada spēlētāji, tās izlases 18 arī izlases, ja, kas pirmie bija Zviedrijā, nu ka gribētos jau redzēt vairāk šos spēlētājus un Mikstu Mānaus ir viens no tiem, ja, spēlētājiem, kurš nu labi aizvadīs sezonu Mestas līgā, kurš ir parakstījis līgumu, ja, ar jau augstāku līgu, tā kā, bet nu es saprotu, ka viņš varbūt tāds uzbrūkošāks vai kas, nu treneri vēl kaut kādā ziņā
ziņā, nu izvēlējās tomēr citus, un tas ir normāli, ja. Vienkārši man pašam vienkārši mēs jau Rodrigo vairāk zinām kā ar tiem puišiem arī, kas ir Rodrigo dēla vecumā, mēs viņus vairāk zinām, un tāpēc varbūt gribās kaut ko vairāk, bet tajā pat laikā, protams, trenerim tas ir liels spiediens atbildība, ja, startēt savā čempionātā, ja, un nu gribās, lai tur būtu pieredze, ja, uz ko tu vari paļauties it kā, ja, nu un tāpēc acīm redzot tā, bet protams, gribētos redzēt tos puišus, kas vēl nesen bijuši varbūt U20 izlasē, ja, kas ir bijuši tādā labākie varbūt tajā vecumā, ja, nu kā viņiem tagad iet un tā tālāk, bet kopumā es domāju, nekāda baigie pārsteigumi nav. Nu, mēs zinājām, ka varbūt varēja atbraukt Girgensons, nu tomēr neatbrauc, ir savi iemesli. Es domāju, principā tas sastāvs ir tāds, kādu to varēja gaidīt. Ja, varbūt sezonas laikā mums likās, ka nu Golovkovs, ja, būs iekšā, ja, jo viņam labi gāja tajā Zviedrijā, ja, nu tas pats Marens, labi, viņam tā trauma, ja, nu likās, ka varbūt kāds spēlētājs jauns ienāks. Nu mums ir Toms Andersons, ja, šogad tik iekšā redzēs. Vai sar līnijā ir jaunie tur arī savi, vai ne? Nu tur baigi tur vairāk tā kā, nu Bergmans ir, ja, bet nekas tāds, tur ir pieredzējuši spēlētāji, kas visi ir bijuši principā, ja, visi. Bergmans, nē, bet nu redzēsim, cik daudz viņš arī spēlēs, ja, arī treneri, kā tur izlems. Kurš, kā saka, ir vairāk laukumā. Ko jūs sakat par kalendāru? No manā skatījumā tas kalendārs, nu, salīdzinoši skarbs, Kanādas, Slovākija, Čehija, pirmās spēles, mēs jau Oliris sporta bārā noprognozējām, cik tur būs punkti šajās spēlēs, tas būtībā tad mums sanāk. Mēs te... Jā, tu palabo, bet attiecīgi sanāk tā, 4 dienās 3 spēles. Un pretinieki, kā saka, nu nav vienkārši, paši vienkāršākie. Jā, ja godīgi es neapskatījos, cik viņiem tās spēles ir tajās dienās, ja, kā tiem pretiniekiem, bet skaidrs, ka tas kalendārs nav vienkāršākais, un bet tāpat laikā tas, kas sākumā ir tās spēcīgākas komandas, un viņas vēl nav tajā čempionātā īsti izkrējušās, ja, tas, man liekas, ir īstībā diezgan labi. Kur mēs krāsim tos punktus arī? Jā, nu cita lieta, ka tiešām tās spēles ir viena pēc otras, un neatceros, vai Slovāk spēlē pirmajā dienā arī vai nespēlē, ja, bet nu skaidrs, ka tā nākamās dienas spēle pret komandu, kura, piemēram, nespēlē tajā, nu, ar tev kopā līdzīgi, nu, tad tur ir grūtāk, bet nu. Kā tev šķiet kalendārs? Nu, stiprie sākumā, pēc tam nosacīt ņemamās. Es domāju, tas ir labāk. Labāk, ja? Nu, nu tādiem, kā saka, pārdzīvotājiem, kā tev, tu tagad sāks pārdzīvot katru ielaist to golu. Nē, nu negulēt. Es domāju, ka tas labi, mums bija savādāk tā, tas nolikums bija savādāks. Nu jā. Baigi svarīgi šogad ir tiešām tomēr vinnēt kādu no tām komandām. Tas ir baigi svarīgi. Šogad ir vairāk tā vienkārši tu brauc spēlēt. Tur bija tāda loterija. No tev viens, otra spēle un tad trešā obligāti jāuzvar. Te tu spēlē vairākas spēles. Un pa tiem pretiniekiem runājot, nu, es nezinu, vai labāk ir sākumā. Kāda starpība ir godīgi? Nu, nav nekāda. Saskaidrāmo summu nemainās. Tas, ka mēs spēlējam ar Kanādu, gan tev patīk kā pirmo. Jā, mēs vienreiz vinnējām. Nu, tagad kāpēc nevinnēt? Jā, ņem otrreiz. Nu, pareizi. Tā ir. Nu, ko, kungs, domāju, ka mēs šai reizei teiksim jums paldies. Mums Oļegi jāpasaka ir Rodrigo, paldies. Un teiks, kā saka, stiepjos skabats virzienā, vai ne? Un, Rodrigo, paldies tev, kā saka, arī no Akropolis Alfa, no Akropolis Rīga. Dāvanu kartīti 50 eiro vērtībā tavā rīcībā. Jebkurš no 300 veikaliem vai no Alfā vai šeit Akropolē Rīga Maskavas ielā. Laip, nu, tu droši var ņemt, nebaidies. Paldies! Tas nekas indīgs tas nav, vai ne? Paldies. Tā kā jā, vēlam tev veiksmi izmest līkumu pa veikaliem. Oļegs to jau teiks 4. sezonas laikā ir darījis, viņš tev var izvest pa veikaliem, zin, kur kas atrodas apģērbi, apavi, tur, zin, ka Oļegam patīk tur visādas, teiksim, tās spīdīgās lietas. Sieviņu viņš ir apdāvinājis. Es kā žagata, jā, man. Kā žagata, jā, tieši tā. Un, nu ko, nu es aicinu noteikti arī vēl pirms dodoties hokeja trākumā, mums jāiemāl, ko ir Oļega. Virtāvi, ja? Kas tur bija? Virtāvi? Sievs. Es atvainu. Sievs. Sievs. Tradicionālā ģimene. Tradicionālā ģimene. Sievs. Sievs tā vārdā nosaukties ūdens. Minerāli vielā bagātākais ūdens Latvijā. Vītautas, jā. Tā kā uz veselību visiem un gaidam noteikti hokeja pavasari. Vai ne, Oļeg? Jā, pilnīgi noteikti. Es tiešām ceru, ka mums cilvēki nāks atbalstīs gan uz ielām, gan bāros, gan Olīrijas tai skaitā. Un gribētos, lai tas atbalsts, lai ir tās biļetes dārgas, bet nu, kad mums vēl būs tas nākamā reize uz to čempionātu, varbūt tomēr
Varbūt tomēr ejam, atveram maksu. Pēc diviem gadiem varbūt atkal. Jā, tā... A, varbūt, to, ko tu zini. Es šaubos, ka mums tagad... Tā ir. Nu ko, kolēģi, vēlreiz paldies īpaši tev. Jā, tev, paldies. Protams, arī nemazāks paldies. Un mēs tiekamies maijā vēl pāris tradicionālajās ekas epizodēs. Un lēnu garu liekam punktu 4. sezonai. Bet baudam hokeju, baudam pavasaru, beigās arī labo laiku sārā. Sāk ieskrieties tā, ka kādu gaļiņu varēsim uzcept, kādu alu varbūt arī iedzert paralēli hokejam. Bet kopumā, protams, hokejs pāri visam. Tiekamies hālēs, ārpus hālēm. Tiekamies, ka tiekamies. Viss labi! Ļauj mīļajiem izvēlēties dāvanu no diviem lielākajiem iepirkšanās centriem Latvijā. Ar Akropoli dāvanu karti visas vēlmes vienā dāvanā. Akropoli Rīga un Akropoli Alfa. Vitautas pēc sporto, Vitautas pēc branšo, pēc trakas, trakas palas arī. Vitautas, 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 zini, Vitautas magnīs, tik tur netabūsi, zini. Kādēļ repos? Repos, jo tas ir... Minītiņiem un sausu dzer, atgūsti enerģiju. Skaistums klikšķa attālumā. Ienāc Douglas.lv. Tikšanās vieta Akropoli Rīga un Akropoli Alfa. Raidījumu atbalstam!